mums esi Devis, mēs Tev pateicamies, Jēzus, ka Tu mums esi Devis svēto garu. Mēs Tev pateicamies par mēliem, ka Tu mums esi Devis, jo tā ir liecība par to, ka Tu dzīvo mūsos. Tā ir liecība par to, ka Tu dzīvo mūsos. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, Tēvs, un Rabos ir Rabos vīļam. Zinām, Tava sēdā, mašēdā, vajadzī dzīvo Rabos vīļa. Un Rabos sēdā, Rabos, lai Tavs svētīm izmanīs. Lai Tavs svētīm izmanīs par Taviem bērniem. Lai mēs to ieaukojam. Ieņemam sevi šo gudrību šodien. Runā šodien, Rabos, lai Tavs debes runā. Lai Tavs debes runās ar mums. Rabos sēdā, vajadzī dzīvo Rabos vīļa. Halleluja, slava, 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 slava. Slavējam, mēs Tev pielūdzam, kungs, un Tu meklē pielūdzējs, un Tu esi šeit. Halleluja, slava Tev. Halleluja. Pasiek, paldies, ka es esmu šeit. Paldies Tev, ka es esmu šeit. Paldies, ka Tu man šodien manis palīdzies atnākt līdz šajienai. Amen. Es domāju, ka nākat tuvāk kaut kur uz šo. Jūs varat nākt kaut kur, šis vēl skaļāks. Nākat šurp tuvāk, visi lūdzu, visi nākat tuvāk. Man tā ļoti bēdīgi, ka jūs tik tālu esat visi. Nākat tuvāk, nākat sašķiežamies kādās divās rindās, būs siltāk, būs pavisam jauki. Nevajag mukt no tā altāra tuvuma, tas nekas labs nav. Labāk ir, kad tuvāk. Jātiecas ir vienmēr būt tuvāk Dievam. Un Dievs ir pa saviem altāriem. Tāpēc tā saka, ka pie altāra nu, lielāks svaidījums, lielāks spēks. Kāpēc? Un tāpēc, ka nu, tā ir nu, viss. Nu, nav ko baidīties no tā. Halleluja, slava Tev, kungs! Šodien daudz ir nobijušies laikam no lietus, ja? No šausmīgā laika, no ziemas. Man vakar zvanīja no Izraels. Tie cilvēki, pie kuriem mēs bija palikusi tur un kas man uzņēma, un kurus mēs šeit arī redzējām, kur bija atbraukuši šī meitene ar savu onkuli un tā sieviete, Noren draudzes, Lida. Viņi jautā, kāds jums laiks? Es saku, nu, augsts, priekš jums būtu ļoti augsts. O, viņš saka, mums vēl silti, mums ir silti. Brauc pie mums, mums ir silti. Es saku, jā, mums jau paliek ļoti vēsi paliek. Dievs svētie mūsu bērnīgs un svētie tos visus, kas uzņēmušies atbildību par viņu pieskatīšanu šodien. Un arī, lai ne tikai pieskatu, bet arī, lai arī var iemācīt kaut ko tādu, kas bērniem paliek viņu sirdīs, un lai tas paliek kā nemainīgs tāds labs, kaut kas ļoti labs, lai viņos paliek, lai izmainās viņu raksturi, lai šis pretestīgais raksturs kļūst par pakļāvīgu raksturi, lai viņi nepretojas Dievam, lai viņi pakļaujas Dievam, lai viņi māk to izdarīt, lai viņi ir par pielūdzējiem. Es ļoti gribētu, lai mūsu bērnu svētdienas skolās iegūst šo gudrību, kā pielūgt un kaut kāds Dieva gudrības tāds, ka viņi savā dzīvē vienmēr var atrast Dievu, un lai viņi nejūtas vientuļi un iemācās būt arī savu draugu pulkā, to pulkā, ko Dievs ir devis. Nevis to, ko mēs izvēlamies, un nevis to, ko mūsu pasaulīgā gudrība mums grib ieteikt, bet to, ko Dievs mums ir devis, tas ir vislabākais, vai ne? To, ko Dievs mums ir devis. Es šodien gribu runāt par tādām lietām, tāpēc, nezinu, vēlns grib kaut ko nozagt, bet viņš nenozags, vai ne? Viņš nevarēs nozagt, kāpēc, tāpēc, ka mēs, mūsu mācītājs, es biju uz mācītāju sanāksmi, un es tagad faktiski gribu aiznest uz jums to, ko es saņēmu tur. Un man tā likās ļoti spēcīgas Dieva piepildītas tādas divas stundas kopā ar mūsu apustuli un vecāko mācītāju Alekseju. Un es gribu līdz jums arī to pašu garu aiznest. Un vēlsim arī kaut ko nozakt, tāpēc ir tā, ka viņš cenšas... Nu, lai kāds kaut ko nedzirdē, tā ir lielākais, zini, tas ir liels zaudējums, ja tu nedzirdi to, kas tev jādzird. Un līdz ar to tava viedoklis nav tāds, tava saprašana nav tāda un tava darbība nav tāda. Ja nav tava darbība, arī augļi citi. Tātad šodienas tēma būs tāda. Nesamiernies ar zaudējumu. Jeb revanšist liktenis, ja? Liktiņa revanšētājs, tā varētu teikt. Liktiņa revanšētājs. Ja cilvēks, tas būs tas, kurš revanšējās, ja? Nesamiernies ar zaudējumu. Nesamiernies ar kaut kādām lietām tavā dzīvē, ka tu esi zaudējis. Tu jūti, ka tu esi zaudējis. Bet iespējams, ka tu vēl vispār nezini, kas tev ir priekšā. Un es gribētu teikt, arī nevajag samierināties ar to dzīvi, kas tev it kā liekas ļoti labi, tu esi sasniedzis kaut kādus nu, līmeņus, un tev liekas, tas ir labi. Nē, esi revanšists.
Nesamieries ar zaudētāju, es esmu revanšists. Tā mēs noslēdzam šo dievkalpojumu. Nesamieries ar zaudējumu un es esmu revanšists. Kas ir revanšists? Šis vārds ir, es paskatījos to tulkojumu, to skaidrojumu, šis vārds ir ienācis mūsu leksikā no 19. Gadsimta, kad Francijā notika tādas lietas, ka Francijas vienu teritoriju, nu, Francijas vienu daļu iekaroja vācieši. Un šis vārds, Franči nesamierinājās ar to. Sapratu, tas ir nesamierinātie. Revanšists, tas ir ne, kas nesamierinās. Kas grib atgūt zaudēto. Tas ir revanšists. Un viņi nesamierinās, viņi gribēja atgūt to zaudēto. Viņi gaidīja un gaidīja un atgūt to. Tas ir aptam tas pats, ka mēs varam runāt par Izraēlu tautu, ja? Kad viņi bija skaisīti pa pilsētu. Viņi vispār pateic, valsts jums nav, bet viņi ticēja tam, ko Dievs ir teicis, nē, mēs revanšēsimies, mēs dabūsim atpakaļ to zemi, ko Dievs mums ir apsolījis. Un šī ir tā tēma šodien, ko mēs gribam runāt. Dabūt atpakaļ to, ko Dievs mums ir apsolījis. Vispirms tev jāzina, ko Dievs ir apsolījis, protams, ja? Bet dažkārt to arī tā īsti kā nesapratīs ko, bet tev jāiet, vienkārši jāiet, jādara tas, ko Dievs liek, un tu aizies līdz tām lietām, ko Dievs tev ir sagatavojis. Jo viņš ir sagatavojis to, ka pat mūsu prāts nespēj saprast, un mēs pat nespējam iedomāties un izprast nevaram, un mūsu prāts ir par īsu, lai mēs saprastu to, ko Dievs no mums sagaida. Ja mums visu laiku ir viens, kas saka, tu nekas neesi, tu neko nevar, tev nekas nesanāks, samierinies. Un Jēzus ir atnācis ar savu nāpēc, mums pateic, nesamierinies. Nesamierinies ar to. Nevajag samierinies ar to, kā tev ir. Un nesamierinies ar to, ko tev, ja tev ir kaut ko Dieva dāvāto, vēlns ir nozars, ko tu īsti pa īstām zini, to nevajag samierināties. Ja? Tad revanšists. Tu esi revanšists? Ko? Ja tu esi Dieva bērns, tev vajadzētu būt revanšistam. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs nav samierinājies ar to, ka viņš zaudēja mūs. Viņš nesamierinājies. Viņš sūtīja savu dēlu, savu vienīgo, kas bija. Viņš nepažēloja savu vienīgo. Ja? Lai atgūtu mūsu atpakaļ. Tā kā gan Kristus, gan Dievs, viņi ir revanšisti. Tas ir šis gars, šis uzvarētāja gars. Nē. Un man bija interesanti, vakar mēs runājām ar šiem Izraels cilvēkiem, un viņi bija Jeruzalemē, tā brīdī es ar Jeruzalemē teikt runāju. Un mēs tur drusku parunājam par tām lietām, es saku, man patīk ļoti, kā jūs mīlat savu zemi, ja, jo viņi nemaz nav tur piedzimuši šie cilvēki, viņi atbraukuši no citas zemes uz turieni. Viņi dzīvo tagad daudzas gadus, un es saku, tu gribētu dzīvot citā zemē? Viņi saka, nē, mums nav viegli šeit, bet es negribu citu zemi. Es gribu redzēt citas zemes, bet es nekad negribu dzīvot citā zemē. Es gribu dzīvot šeit, lai gan mums nav nemaz tik viegli šeit, ja. Un tad tas Josifs, tas viņas brālis, saka, jā, viņš saka, mēs bijām izkaisīti pa pasauli. Un mēs mēģinājām samierināties ar to, kur mēs esam, bet tas ne pie kā labi nenoveda. Tas ne pie kā labi nenoveda, mūs sāk iznīcināt. Un mēs atgavām savu zemi, un mēs tagad to, nu, cīnamies, un mēs to neatdosim. Un Dievs mums palīdz, jo mēs esam tajā vietā, un mēs darām to, ko Dievs grib, un Dievs mums palīdz. Un lai arī kā mūs negribētu iznīcināt, tas neizdodas. Varbūt tā ir, ka mūsu meitenēm viņš tika jābrauc, jāstaigā ar automātiem plecos, jādien armijā, bet mūsu zemi nepaņems. Tik vienkārši. Jo Dievs ir ar mums. Tad viņi cīnās par tām savām, par savu to teritoriju, ko Dievs ir devis. Un tev arī dzīvē ir Dievs kaut kādas teritorijas, kaut kādas lietas, kaut kādas attiecības, kaut kādu cilvēkus, kaut kādu talantu ir devis, tev ir kaut kas jādara. Jo mēs zinām, kas ir Efeziešos teikts. Ka mēs esam Dieva darbs, tas ir Efeziešiem 2. nodaļa 10. pāns, atceries to. Tas ir teiks par tevi, par mani, par mērķiem. Un tur ir teicis, ka mēs esam Dieva darbs, ja? Radīti Jēzu Kristu, nevis kaut kā radīt, bet Jēzu Kristu, kurš ir radīts. Tikai uz to attiecās šī rakstvieta. Tad mēs esam Dieva darbs, radīti Jēzu Kristu labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš ir, Tēvs Dievs, viņš ir sagatavojis jau iepriekš, lai mēs tajos dzīvotu. Tu šo pantu, tu iemācies no galvas un pārdomā, tad, kad tev dzīvē kaut kāds lietas ir. Kur ir mans īstais dzīves mērķis? Šis pants mums vēl noderēs. Tad labiem darbiem, mēs esam labām lietām radīti. Mums ir labs liktenis no Dieva. Bet ir vēlns, kurš grib visu, kurš ir atnācis zakt, laupīt, kā ir Jāņa 10:10. Tas ir tas pants, kas par vēlnu. Apskatāmies, Jāņa 10:10. Jāņa evaņģelijas 10:10. Tāds vienkārši nosaukt, tāds vienkārši rakstiet ātri atcerēties, var, ja? Zaklis citādi nemaz nenāk kā vien, lai zaktu, nokautu un pazudinātu. Es esmu nācis, lai tām būtu dzīvība,
un būtu pār pārēm. Jēzus ir atnācis dot mums dzīvību. Vēlns grib nāvi, viņš grib dzīvību. Un viņš mums ir atnesis to. Viņš mums to ir atnesis. Dažādas lietas mēs dzīvē dažkārt zaudējam. Un mēs tikai mēģinām samierināties. Un mēs zinām, ka mums arī visapkārt pasaulē mums saka, nu samierinies ar slimību, samierinies ar to, samierinies ar šito. Bet Dievs saka, nesamierinies. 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 Man patika, kāda viena sieviete, es klausījos kādu dievkalpojumu, un tur viena sieviete sadzināja, viņa saka, es nebiju nekad tādu pagriezienu dzirdējusi par šo tēmu. Viņa saka, jā, viņa saka, Ieba sieva, viņa izdarīja nepareizas lietas. Viņa pateica vīram, ieteica nevis iet Dieva ceļu, tad revanšēties, nevis iet Dieva ceļu un tapt dziedinātam un nesamierināties ar šo te, no to lāsta smagumu, kas viņai bija uznācis un bija šis lielais pārbaudījums. Bet viņa teica, nu, jā, nolād, nu, viss, nu, tad tu nomirsi. Var jau būt, ka viņš ļoti mocījās ar tās sāpēm, viņš tad labāk nomirt. Nu, tad labāk, lai nomirs, saprot, varbūt viņai, nu, tā bija savu vietu tādu žālsirdību kaut kādu, ja, ko viņš mocās te. Bet tad viņai visi bērni, visi 12, cik viņai 12 bērni kaut kādu laikam, bet tie visi aizgāja bojā vienā dienā. Viņi varēja pateikt, Dievam, es vairs negribu bērnus, man nevajag vairāk, es esmu dusmīgi uz tevi. Bet šī sieviete tomēr, viņa piedzimdēja Iebam citus bērnus. Tā citus piedzimdēja. Un priecājas tālāk, un dzīvoja tālāk. Viņa saka, jādzīvo tālāk ir. Viņa revanšēs, viņa varbūt šie bērni bija vēl veiksmīgāki, vēl labāk, un viņa zināja, ka visi bērni no Dieva, viņa bija kaut kā cits, viņa bija cita saprašana. Viņa revanšējās, ja? Un tad es gribu runāt vēlreiz par šīm lietām. Atveram Jesajas 42, 21. Jesajas 42, 21. Tā. Tā. Kungs kāroja viņa taisnības dēļ padarīt bauslību lielu un diženu, bet tā ir aplopīta un aptīrīta tauta, tie visi ir notverti alās un cietuma namos ieslēti par laupījumu tie kļuvuši un nav kas tos glābi par gūmu un neviens nesaka atdodiet. Nu tad tālāk vēl iet, ja? Tad, bet es gribu uzsvērt šo vietu. Viņš bija tad šo tautu, ja? Dieva taisnības dēļ, viņš gribēja padarīt par lielu un diženu. Savas taisnības dēļ. Dievs mums ir taisnojis, tas attiecas arī uz mums. Un viņš mums grib padarīt par lieliem un diženu tautu. Viņš grib, lai mēs uz šīs zemes izdarām šos labos darbus, lai mūsu dzīve ir piepildīta, lai mums nekā netrūk, lai mēs nevaimanātu, nekungstētu, nepurpinātu. Ja? Bet viņš saka, bet mēs visu laiku esam aplaupīti. Ja? Bet pati esam aplaupīti. Pati esam aplaupīti. Pat, ja mēs esam aplaupīti, nevajag ar to samierināties. Un te es tālāk ir rakstīts, šī ir ļoti laba rakstvieta. Es nezinu, vai mūsu slavētēm māk to dziesmu, kas nāk no šīs rakstītas, mūsu mācītēm ir šī dziesma par šo. Kurš no jums, viņš saka, anē, te tālāk, un nav kas to glābi par guvumu, un neviens nesaka atdodiet. Revanš, šeit es neviens negrib. Kurš no jums ir uzklausīt šo, lai ausās un klausās nākamībai? Un tas ir vēlreiz uzstāt. Tad šis ir vārds, ko Dievs saka, pat ja tu esi zaudējis, tad mācies priekš nākamām dienām, lai tev ir pieredze no tā visa, pieņem to kā pieredze, bet nepaliec tajā. Kas nodeva sirotājiem Jēkabu un Izraēlu laupītājiem? Vai ne kungs, pret kuru mēs grēkojuši, un tie vēl negrib staigāt viņa ceļos un klausīt viņa bauslībai. Tad viņš par to izlēja savu dusmakvēli un cīņas par dedz uguni tam visapkārt, bet tas neapzinājās un, nezinu, svēlēja viņu, bet tas neņēma vērā. Tad visas tās lietas, kas tavā dzīvē kaut kādas ir, ka tu esi notrāpies kaut kādās grūtumos, to nevajag pieņemt kā tādu pastāvīgu darīšanu un pastāvīgu lietu, ka tev ies visu uz leju. Tas ir vienkārši kaut kādi momenti, ka tu pats varbūt, kas ir grēko, tu esi nepaklausījis kaut kad. Tu vienkārši neesi gājis to ceļu, ko Dievs tev rādīja, tev ir savas domas. Tev ir savas domas, tev ir kaut kāda pasaulīga cita viedokļa, tev ir draugi, tev ir internets, tev ir kaut kādas citas grāmatas, un tu veido savu dzīvi uz šo gudrības pamatu. Un tu neprasi nemaz Dievam. Un tas tev aizved nepareizā vietā.
Viņš saka, neņem vērā to. Viņš saka, varētu tad ņemt to vērā, kā, nu, kā, kā tādu, nu, izpētīt to momentu, kāpēc es tur nonācu, kas pa lietu bija, lai es otrreiz tur vairs nenonāktu. Bet viņš saka, bet tauta neņem vērā to vispār, viņi vispār to neuzņem tā. Un 43. Nodaļā, tagad tā saka kungs, tavs radītājs, Jēkab, tavs veidotājs, Izraēli, nebaidies, es tevi izpirkšu, es tevi nosaucu tavā vārdā, tu esi mans. Kad tu iesi cauri ūdeņiem, es būšu ar tevi, un cauri upēm, tās tevi neaizraus. Kad cauri uguni iesi, tu nesadegsi, liesma tevi neapsinās. Šo te pantu mums vajadzētu zināt no galvas. Un tad, kad nāk dzīvē šīs te briesmas, saka, nē, nebūs tā, nē, nebūs, nē. Un trešais pants, jo es esmu kungs, tavs dievs, Izraels svētais ir tavs glābējs, par tevis izpirkšanu es atdevu Ēģipti, Kūšu un Sebu par tevi. Tādēļ, ka esi man vērtīgs, tu pagodināts un es mīlu tevi, es atdošu ļaudis par tevi un tautas par tavu dzīvību. Tāpēc citā vietā ir teicis, man tev pa labi kritīs 1000, pa otru roku tev kritīs 10 000, bet tu paliks dzīvs. Es dzirdēju, šeit es gribu apstāties, es dzirdēju kādu liecību no Ukrainas, kur viena sieviete, viņa ved tur to, nu, tur viņiem palīdz no Ukrainas armijā, viņa ved ūdenus un tur dzeramo un pārtiku un, nu, tas šis te brīvprātīgā viņa ir. Viņa saka, vienreiz viņa nonākusi kaut kādā momentā, tur, kad bija, kad sākās, nu, tur sākās apšaude. Un viņa saka, viņa nokrita kaut kā kopā ar tiem, tie zaldāti viņu sargādami, sakrita viņai apkārt viņu ar savu ķermeni sargādami, viņa saka, un viņa tikai dzird, ka tas viens puisis saka, gospaģi, zdjelētāk, štabai ta bomba papāla drugoja miesta, zdjelētāk, štab sudaņi papāla, zdjelētāk, štab sudaņi papāla, gospaģi, zdjelē, štab sudaņi papāla. Un viņš tas puisis jaunais, viņš to vien tikai visu laiku tikai čukstēs, bet, nu, ja čukstēs, tu diezgan skaļie tajā visā, viņa tur dzīvi, viņš bija bļaužas, Dievs, tikai lai te netrāp, tikai, viņš bija pārliecināts, ka Dievs var viņu paglābt. Viņš nesamies, nē, nu, tad kā nebūs, te būšu par gaļu te. Nē, viņš saka, es esmu šeit, bet Dievs paglāba mani. Ja? Saka, patiešām viņi, nu, tur blakām visur krita un nebija, nu, netrāpīja viņiem. Viņa gan nebija tāda ticīgā, kas to tā liecinātu. Viņa vienkārši to pateica. Man patika tas, ko es dzirdēju. Tātad, ko Dievs saka? Ko mums Dievs saka caur šīm rakstvietām? Nesamierinies. Dievs tev ir devis kaut kāds robežs, viņš tev ir devis kaut kādu teritoriju. Tāpat tās, teiksim, kā valsts teritorija. Un kas ir tas, kas ir mums ir jāpārvalda, ja? Un kas tas ir, ko tas nozīmē? Jā, mums jārūpēs par attīstību, par to visi zina. Mums jārūpēs, lai būtu auglība, to visi zina, bet ir vēl viena rūpe, ļoti svarīga, tā ir aizsardzība. Ja? Un tev ir jāaizsargā tās robežas, un pat ja kaut kas tur notiek, tev ir jāatgūst atpakaļ, jo Dievs tev to ir devs. Ja? Atbildīja par to, ko Dievs tev ir devs. Kas tas ir? Tā ir tev glābšana. Par to jārūpējās. Tā ir tava draudze, tā ir tava kalpošana. Vēlns te vedīs projām, ja mēs lasījām Jāņa 10:10, viņš nāca zakt, nolāpīt, viņš tev stāstīs, kā nevajag. Kāpēc tad Dievs mira? Kāpēc Kristus mira? Kāpēc viņš uztaisīja draudzi? Kāpēc viņš rada draudzes? Jēzus tad tik tā patās, pēc kam vajag draudzes? Palasi vairāk evaņģeliju, painteresējies, atnāc uz semināriem mūsu, mēs tu dzirdēs. Kristus ir izlaist savu garu, lai savāktu cilvēks kopā par vienu miesu pataisīt. Kas tas ir? Par vienu viņa Kristus miesu. Draudzes ir viņa Kristus miesas daļas. Draudze ir Kristus miesa. Un tu esi šīs miesas pārstāvs, tu esi daļa no tā. Jautājums, kas tev jādara šajā miesā? Man nekas nav jādara, man tikai pa savās mājas kaut kas jādara. Man tikai savu talantu jātīst tikai tāpēc, lai dabūtu naudu par to, atkal viņu iztērēt, dabūt naudu, atkal iztērēt. Tā tas nav. Un beigās tev dzīvē pienāks moments, kad jūties, ka tu esi iztukšots. Es tev to varu pateikt, man ir 55 gadi. Tad pienāk tādā dzīvē tāds moments, kad jūties iztukšots. Jaunībā tu vēl kaut kur tiecies, un tev tā nav ļoti svarīga, un tev vajag tur tās kaut kādas mantas, un mantas beigās, un saprot, ka tas mantas tev neko nedod. Tas nav tas īstais, ko vajag, ja tu neesi iemīlējies mantā, protams. Tad draudze kalpošana, jo tās ir svarīgas lietas. Dievam vajag uz šīs zemes draudze, vajag, lai cilvēki glābtos.
Tās ir kaut kāds tavs gara dāvans, kurus ir jāattīst un jāizstāv. Nedrīkst. Nu, tur nesanāk tev kaut kas. Tev jācenšās viņas attīstīt ir. Nu, tev kaut kāds laiks paiet dzīvē, ka tu nevar, ir jācenšās. Ir laiks, kad sieviete dzīvē, ka viņas, teiksim, viņām ir cita misija, viņas audzina bērnus. Bet vienalga pienāk laiks, kad tu vari attīstīt to, kāds sevi dāvans, iekšā tavu talantu, atnāk tāds laiks. Nevajag nolikt mums tā, tagad es būšu mājasēmniece. Mājasēmniece arī nav slikta lieta. Labi, mājasēmniece ir ļoti laba lieta. Starp citu mājasēmniece. Mājasēmniece kādreiz Latvijā to sauc, zinat kā? Ekonome. Ekonome. Tas ir cilvēks, kas rūpēs par savu saimniecību. Tas ir normāli. Kas tu esi? Mājasēmniece, bezdarbniece. Man bezdarbniekos tā bieži saka. Nē, es saku, es esmu ekonome. Kur? Savā saimniecībā. Diezgal mēs saimniekojam, ja? Tāpat ģimenē. Nepazaudēt to, kas tev ir kaut kas ģimenē, kaut kas, tu saproti, tu lasi Dievu vārdu, tu saproti, nē, tas nav tas, kas manā ģimenē notiek, ir jābūt citādāk. Tad ir jāiet pēc tā, jācīnās par to, nedrīkst pamest to, tā, nu kā, nu ir tā, nu ir. Ir kaut kāda īpašuma varbūt tavā dzīvē, kas tev ir jāatgūst. Manā dzīvē tā ir bijis. Arī tiem īpašumiem interesanti ir bijis. Bet tas ir tikai tad, es nekad neesmu gājus tad, ja Dievs nav teicis. Ja Dievs ir teicis, es esmu gājus un patiešām, nu, neesmu piektus kaut kādām lietām zaudēt viņus. Varbūt par darbu tev ir kaut kādas lietas arī tādas pašas. Varbūt tev tu esi draugus zaudējis. Draudzē, nu, cilvēki arī kaut ko dzina, kā draudzē. Cilvēki atnāk, un tad atkal viņi aiziet, un par to mēs vēl parunāsim. Arī ar to nevar samierināties. Tātad šīs dievišķās dabas pamatā, mēs varētu teikt, ka dievišķās dabas pamatā ir revanšisms. Neatdot, nesamierināties. Nevajag cita lieta nedrīkst ņemt svešu, bet savas robežas nosargāt. To, kas ir tavs, to neņemt, to neatdot. 5. Pantā 43. Nodaļā teikts, nebīsties, jo es esmu ar tevi. Tavus pēcnācējus es pārvedīšu no austrumiem, no vakariem es tevi sapulcēšu. Un ziemeļiem es teikšu, atdodiet, un dienvidiem neturiet ciet. Pārvediet manus dēlus no tālnieks un manas mētas no zemes malas. Un par šo mēs varētu, šī ir lūkšana, uz šo vārdu var stāvēt. Gan par tiem, kas ir reāli aizbraukšana Latvijas projām. Mēs, ka Latvijas tauta varam lūgt, nē, lai nāk mājās mūsu tauta. Nē, lai nāk mājās mūsu tauta, lai te viņiem ir darbs. Lai te ir gudrība kā nopeldīt, lai šī zeme attīstās. Nevis viņa attīst tagad citas zemes. Un mēs varam tāpatās lūgt par kaut kādām lietām, kas notikušas mūsu ģimenē. Mēs varam lūgt tāpatās par tādu pašu lūgšanu, par draugiem, par saviem draugiem, kas varbūt ir zaudējuši šo Kristus ceļu, par apkārtiem kādiem šeit cilvēkiem, kas ir bijuši draudzē un viņi ir kaut kur pagājuši projām. Nesamierināties, lūgt, nē. Saki, kā tas ir? Kā te bija? Mums ir tāda dziesma, Aleksiem, par šo te tēmu. Žī, nazāt, jūgu, skažiņi zaģeržavai. Jā, tas ir tāds hīts, Aleksēm ir, jā? Un tā ir lūkšana, tā ir tāda kaunitiska lūkšana. Nē, dod atpakaļ. Jēzus Kristus, Sātan, tu esi paņēmis. Pa vienu ceļu tu atnāc, pa daudziem tu aizies. Jēzus Kristus vārdā, mēs ņemam atpakaļ. Mēs neatdodam, mēs ņemam atpakaļ. Mums nav vienalga, kur palikuši mūsu blakus sēdošie draudzes locekļi. Mums nav vienalga. Kāpēc viņi pazuduši? Tāpēc, ka visu laiku ir kāds, kas viņus ved projām. Visu laiku ir kāds, kas tevi grib novest projām. Un tu esi laimīgs cilvēks, ka tu neesi padevies tam. Jo gadās tā, ka tu visādi cilvēki padodas. Viņš tik ilgi runā, un tu esi maz kaut kādā apritē, tu esi maz kopā ar saviem draudzes cilvēkiem, tu esi maz tajā sabiedrībā, kas cīnās pret šo tumsu. Citā sabrība, tu teiks, nu, samierinies. Nu, ko tu ņemies te? Mieru. Bet Dievs saka, nevajag man tādu mieru. Mieris ir tad, kad tu esi dabūjis atpakaļ, tad tu esi uzvarējis, tad ir mieris. Tad ir mieris, Dievu namā, kad atpakaļ ir dabūts, tad ir prieks, ja? Nevis kamēr tas no kaut kur zaudējumi ir. Tad dievišas praktikas pamatā ir šis revanšisms. Un Dievs nesamienās ar zaudēto. Un tas ir uzvarētāja raksturs. Pat, ja tu esi zaudējis, dabūt atpakaļ. Pat, ja tu esi zaudējis. Mēs varam teikt tā, ka mums varētu būt kā Dieva bērniem, tādi divi uzdevumi lieli. Viens ir saglabāt un sargāt un attīstīt to, ko Dievs mums ir devis. Ja?
To, ko viņš mums ir devis. Jautājums, ko viņš mums ir devis? Dažkārt tas ir jāuzzina. Ko viņš man ir devis? Kas man šajā dzīvē jāizpēra? Un otrs uzdevums ir, pat ja tu esi zaudējis, zaudē tu atgūt. Un tā ir pareiza attieksme pret notikumiem. Mācīties no to, kāpēc tā notika. Jo tu esi radīts uzvarai. Kāpēc zaudēji? Kas bija? Kas notika? Tiksim, šodien Ukrainas armija saka, Ukrainā saka cilvēki tā, mums armija bija pilnīgi nu, nolaista un vispār tur nebija nekā vairāk. Un tāpēc tik viegli var ienaidnieks pāriet robežām pāri. Nu jā, tad kaut kas bija nepareizi. Un tas ir jālabo. Un jāatgūst tas, kas ir zaudēts. Un es gribētu šodien tagad saki, es esmu sava likteņa revanšētājs. Es esmu sava likteņa atgriezies atpakaļ. To likteņu, ko man Dievs dod, es griežu atpakaļ. Es ņemu atpakaļ, es neatdošu viņu Jēzus vārdā. Tev jāatnāk ar grīzsirdību, nē, nebūs tā samierināties ar visu, ka ir. Nē, es nesamierinos. Es nesamierinos ar to, ka ir, es esmu sava likteņa revanšētājs. Atgriežu atpakaļ, dabūnu atpakaļ. Kam man īsti dzīve jābūt? Vai patiešām man jābūt tā, kā man ir? Varbūt šodien ir asars man ir, varbūt man šodien ir smagi par kaut ko, bet tā nevar būt. Kāpēc tā ir? Un tad jāpasas, kāpēc tā ir? Tās arī lietas interesantas. Kāpēc mums tā? Tas arī jāuzzina. Viņš saka, jo Dievs teica savā vārdā, bet neviens negrib izzināt. Un es negribu zināt, ka, lai nākamībā tā nebūtu, neizzina tos pamatus, negrib izzināt. Neuzņem šo zaudējumu kā mācību. Bet tā jā, nevajag palikt. Ja? Mēs zinām tad, ka vēlns visu zog. Un viņš nozog arī mūsu šo dievišķo likteni. Tas ir pats trakākais, kas notiek. Jo tu esi Dieva darbs, viņš grib izjaukt Dieva darbu. Tu esi Dieva darbs, un tev uz šīs zemes ir kaut kas jāizdara. Kāds ir parasti Dieva darbs? Dieva darbs ir vērsts pie cilvēkiem. Un tā nekad nebūs, ka tas būs tikai uz tevi centrēts. Dieva darbs būs centrēts ārā no tevis. Jo Dievs tevi lies iekšā savu spēku, savu gudrību, savu saprašanu, un tev tas būs jāizlēp pār citiem cilvēkiem. Jautājums, kur mums jābūt ir. Tad mēs sakām, Severus kaži, atdaina zat, jūgus kaži, nezaģeržuvai, neaiztur, lai dienu bija neaiztur, un ziemeļi atdod atpakaļ. Lai atdod atpakaļ tas, kas mums ir paņemts. Un mēs varam teikt tā, ka tad, kad cilvēks atgriež kaut ko atpakaļ, ja, viņai rodas liels prieks arī, ne? Tev nav prieks, ka tu kaut ko tev atpakaļ. Es tev pateikšu, man šorīt tā bija. Es šodien gan iztās sanāc, ka es te nebūtu varējis stāvēt. Nu, tāpēc, ka tēmu tādu gatavoju laikam. Tāpēc tā sanāk. Nu, es tagad sagatavoju, salieku visu somā, sapucējos, saģērbos, visu lietu sargs rokā un somas. Nu, es iešu lejā uz mašīnu. Mašīnas atslēgi ir, jā, to sataust. Un, nu, es sāku meklēt ārdurvju atslēgi. Un man ārdurvju atslēgi ir, nu, tāda īpaša lieta. Jo man viņa jāsargā no mana slimā vīra ir. Un es viņu visu laiku tādu tur kaut kur vienā vietā, lai es arī neaizmirstu. Un man ir tāds maciņš, un es lieku maciņu, tur visāds atslēgs, es pasakos, nav. Nu, es izkrāmēju visu somu. Nu, tā kā, nē, es no sākumas parokos. Pēc tam es izkrāmēju laukā visu somu. Pēc tam es iztaigēju visu istabu. Pēc tam es visu virtu apskatīju. Pēc tam es visāds plauktiņš šuflādīts, visu kaut ko apskatīju. Nav. Nu, man ir atnāk jau tāds, nu, nu, ko tu lai dari? Nu, ko lai skatos? Bā, kungs, bez 5:11. Nu, bez jau te jau nosvīdus jau staigē pa tām mājām jau tur. Krāmē to somu, puri nekas nav. Vien, tur viss kaut ko puri, visāds kabats meklē, visu nav. A, es vakar vispār laukā nebiju, man drusku sāpē kakls, un es ārā negāju. Tagad man tā nolikšana ir bijusi tik aizvakar. Nu, un tās smadzenes kaut kā tev. Un zini, kas man saka? Nu, samierinies. Nu, piezvan, pasaka, tu nebūs. Nu, lai paskatās. Internet, Aleksēju. Vēl tā doma, varbūt, kad Edvardam tā otrā atslēga, varbūt arī tev nav aizbraukusi projām. Nu, es beigās sadošos, ja bez 3:11 zvanu Katei. Saku, nu, laikam es nebūšu, es nesaprotu, nevar atrast. Vienīgais jau no Edvardam ir otrā atslēga, viņš ir izlaist no nārā. Atbraukt pakaļ. Un tikko pieslēdzas, interesanti, tikko pieslēdzas tavi ticības biedri. Tavi ticības, tie dotie brāļu māsas pieslēdzas. Dieva nama spēks pieslēdzas, ja? Saprot, nepagāja ne minūte, ka es atradu atslēgu. Minūte pagāja, un es vienkārši automātiski viņu atradu.
Viņi turpat tās visu laiku bija vispārīgi. Viņi vispār turpat bija tajā pašām acīm, ko es trīsies izskatīju. Man likās, ka es viņu izskatu ārā. Es nesaprotu, kā viņš tur varēja tajā stūrīt, būt, ka es varēju neredzēt, ja es trīs reizes skatījos. Tā kā pilnīgi kaut kas tāds, ja? Bet kas meklē, tas atrod. Un tad, kad tu meklē vēl ar kādu kopā, tas ir stiprāk. Vajag, lai tev pieslēdzas, tu nevar kaut ko izdarīt. Pieslēdz klāt savus ticības brāļus un māsas, tas ir pareizi. Un tas ir, zini, tas arī ir vēl viens veids, ka vēlns ved cilvēku, draudzes cilvēku, prom no draudzes un iestāvst viņam, ka te ir slikti, te nav labi, te visi citus no cita kaut ko grib. Tā ir vēlna valoda. Un tu dzird nevis svētogar, bet vēlna. Dievs tev ieliek šeit, tāpēc, ka šeit cilvēks priekš cilvēka šeit darbojas. Šī miesa darbojas viens priekš otru. Arī tev priekš citiem jādarbojas. Arī tu varbūt esi šodien šeit, nevis tāpēc, ka tu kaut ko obligāti saņemsi. Varbūt šis ir rīts, ka tu atdos citiem kaut ko. Tāpēc, ka tu esi šeit. Tava ticība ir vajadzīga šeit šajā vietā, lai tava ticība izlējās. Nu, kā tad man ticība izliesies? Nezinu, reizēm tas ir vienkārši tev jābūt tur, kur tev jābūt. Un Dievs pats dara. Bet vēlns tā runā, nevajag tur iet. Ko tad tev tur iespēš? Kam tev tur vajag? Kāda jēga, vēlns atsaka. Kāda jēga? Un tu nevar atbildēt, jā, kāda jēga. Būt tik fēni palikt šodien tādas lietas ārā. Labāk būt pie televizora palikt silti. Tagad sāk kurināt, man ašurīt sāk kurināt pārnētā. Silti paliek, varbūt kamīni iekurināt kāds var. Nu. Ai! Internetu paskatīšos, ne? Bet Dievs grib ar tevi darboties šeit. Un Dievs grib darboties starp tiem, ko viņš grib savu darbu darīt tālāk. Mēs esam Dieva darbs. Un ne tikai priekš sevs, arī priekš citiem. Un tad ir tā, ka tev beigās ir kaut kā draugi, vēl saka, nevajag, ai, nu, ko tu tur, nu, ko tu tur tajā draudzē, tur jau tur nekas tur nav. Tāda augstāka sabiedrība vajadzētu. Tad tu beigās iet tādā sabiedrībā, ja? Es esmu redzējusi tādas lietas. Un tajā sabiedrībā visi ir ļoti augsti, visi ārē ļoti skaisti, bet apakšā ir amoralitāte. Apakšā ir alkatība, apakšā ir mantkārība, apakšā ir lielīšanās visu laiku, apakšā ir liekulīga izturēšanās pret otru. Šeit varbūt reizēm ir tā, ka tev patiešām acīs pateiks kaut ko, un tev nepatīk tāpēc. Bet bieži vien ārpusē šī izturēšanās, vai, tā ir tik liekulīga. Ja? Jā, tur ir lielas mašīnas, skaistas mājas, un tev liekas, tas cilvēks gan ir gudrs. Bet zini, tu padomā par to, kas notika, ko stāsta evaņģēlijas. Labākais lācers, viņš gulē pakritis kaut ko, bet viņš bija Abraham klēpī. Bet tas bagātais nebija. Jautājums, kur ir gudrība? Kas tā par gudrību? Un es tev pateikšu vienu. Izvēloties draugus, skaties uz vienu lietu. Amoralitāte. Tā, priekš tevis tam ir jābūt rādītājiem. Mainies tu, kas ir amoralitāte? Morāli, tas princips ir, nu, kā tu paskatā, likums tieši tā kā nē, bet pareizas lietas, nu, kaut kāds, nu, teiksim, amorāli, teiksim, ir, teiksim, būt precētam un staigāt apkārt, sanī, tas ir amorāli. Tad tu paņem aiz ausi. Precētam skaties uz svešu sievu, tas ir amorāli. Neprecētam, neprecēts bišķi var paskatīties, kur tā sieva viņam ir. Bet tā jau uz manas tam acīm, ja? Bet tas ir amorāli, ja? Ja tad morāli, tās ir pareizas lietas. Un tas parasti, tas ir arī, faktiski, Dievs tur ielicis arī tavā sirdī, no sirdsapziņā kaut kur, ja? Šī pasaule kļūst ar vien amorālāk. Amorāli, teiksim, ir neprecētam dzīvot kopā, tas ir amorāli, ja? Tās ir par tādām lietām mēs runājam, ja? Bet ir daudz vēl citas lietas, es tad par tajā, tur negribu ieiet tajā tieši. Bet es gribu palikt pie tā, ka jādabu ir atpakaļ tas, ko tu esi zaudējis. Tad mums ir jāsaka, dienvidiem neaizturiet, ziemeļiem atdod atpakaļ. Atdod atpakaļ. Un tu vari staigāt pa savu istabu un teikt, atdod atpakaļ, es jau teicu, atdod atpakaļ man atslēgu. Atdod atpakaļ man atslēgu. Neaiztur man aizbraukšanu. Atdod atpakaļ man atslēgu. Un beigās es viņu dabūju tomēr, ja? Bet man vajadzēja pieslēgt vēl kādu klāt. Tas arī bija interesanti. Tad revanš, tas nozīmē atteikties, atzīt savā dzīvē vēlna uzvaru. Atteikties, atzīt. Nē! Nē! Un viss. Un tas ir faktiski, ja tu tādā veidā sevi tā
nu, faktiski var teikt, audzinās, ja? Tevī attīstīsies šis uzvarētāja gars nepadoties, neatdot. Pat, ja tev ir jāatkāpes, nepadoties līdz galām, ja? Paskatāmies, kādā veidā Dievs uz šo skatās. Paskatāmies Lūkas evaņģēlija 15. Nodaļa. Tā ir interesanta vieta. Tur ir runāts par trījiem zaudējumiem. Trīs dažādi zaudējumi. Lūkas 15. Nodaļa no sākuma. Tā. Te ir, tad šeit pulcējas ap Jēzu, ja? Muitnieki un grēcinieki pulcējas ap viņu, lai dzirdētu, tad viņi gribēja kaut ko dzirdēt mācīties. Farizeji un rakstu mācītāji kurnēja, šis pieņem grēciniekus un kopā ar tiem ēd, bet viņš tiem sāka stāstīt līdzību. Nu, te var būt arī tā, jā. Kad ir bieži, kad apkārt Jēzum ir šie te grēcinieki un ir kādi, kas kurna, kāpēc ar viņiem? Kāpēc ar viņiem tā jānodarbojās? Bet viņš tiem sāka stāstīt līdzību šajā sakarā. Kurš cilvēks no jums, kam ir 100 avju, vienu pazaudējis, neatstāja tās 99 tūkstnesī un nedodas pakaļ pazudušajai līdz to atradis? Un atradis āvi, viņš to ceļ uz saviem pleciem, priecādamies un pārnācis mājās, sasauc draugus un kaimiņus un tiem saka, priecājieties līdz ar mani, jo es savu pazudušo āvi esmu atradis. Es jums saku, tāpat arī debesīs būs lielāks prieks par vienu atgriezušos grēcinieku nekā par 99 taisnajiem, kuriem atgriešanās nav vajadzīga. Tātad šeit ir āvis no 101 pazūda. 1%, jā. Bet varētu būt, ka tās avis ir daudz, tas 1% pazūd, un viņas varētu teikt tā, ka viņas, jā, kāpēc tā davas iet projām? Nu, viņi nezina kaut ko. Viņi vienkārši kaut ko viņi ziņkārīgi, jā. Avim varētu būt aitām, viņas bieži vien dara to, ko citi dara, viņas paskatās, ko citi dara, un dara pakaļ, es dzirdēju vienu dresētāju. Viņš teica, ka avis labi pakļaujas dresūrai, bet tāpat tās tikpat viegli viņas arī nu, pakļaujas citai ietekmē kādai arī. Nu, viņa iet pakaļ kaut kam citam arī. Un te varētu būt, ka viņa būtu gribēja ēst, ko viņa gribēja, viņa aizgājas projām. Viņa nepaliek tur, kur vajag viņai būt. Viņa nav tur. Viņa ir kaut kur citur. Un tad jāiet viņai pakaļ. Tad avis nesaprot, kur viņa iet un kāpēc. Viņa apmaldās, var teikt, ja? Tādā veidā viņa pazūd. Tad viņš atstāja un iet pakaļ, tas obligāti jādara. Tad nesamierināties ar to, ka tev no 101 pazūd, lai uzēd kāds vilciņš tur dusciņi, vai ne? Ko? Dabiski atlas. Tur iet pakaļ. Tas ir avī. Nākamais, 5. 8. Vai ir arī kāda sieviete, kurai pieder 10 drahmas, tad ir graši tas latviski, ja? Ja tā vienu pazaudē, vai viņai neiededz lukturi, vai viņa neiededz lukturi un neizmēž māju un rūpīgi nemeklē līdz to atrod. Atradusi to, viņa sasauc draudzenes un kaimiņus un saka, priecājieties līdz ar mani, jo es esmu atradusi drahmu, ko biju pazaudējusi. Es jums saku, tāpat ir prieks Dieva eņģeļiem par vienu atgriezušies grēcinieku. Nu, te viss te atkal tas pats ir. Bet es atkal nesamierināties ar to, ja tev viens no 10 pazūd. Viena desmitā daļa pazūd. Lai gan šajā līdzībā es šeit saskatu vēl vienu lietu. Bieži vien cilvēkiem kaut kas pazūd, jo šeit iet runa par naudu, par mantu, par kaut kā tādu savādāku lietu, nevis tā kā avis. Avis, kas saka, kustamā manta, ja šis bija kaut kas cits tagad, nauda, ja, pazūda. Nauda reizē mums pazūd tāpēc, kad 10. Tiesa no tavas dzīves ir pazudusi. Un tā 10. Tiesa, te viņa jāatrod, tā 10. Tiesa, un jāsāk viņu pareizi pielietot, nevis, ka viņa tagad tā tev pazudīs. Un ja tu viņu meklē, tur viņa, ko viņa darīja? Viņa iededz lukturi, viņa grib saprast, kur kas ir, tad viņa pa tumsu bija kaut ko darījusi. Pa tumsu viņa gāja, viņa pazaudē šo naudu. Un visa māja jāizmēš, kas nozīmē, mums ir jādomā, mums ir jāpēta, mums ir jāsaprot, a kāpēc es pazaudēju? A kāpēc man pazūdās tas viens grāsis? Kā es viņu pazaudēju? A, ja mēs negribam pētīt to, kāpēc man dzīvē kaut kas ir pazudis, un izsaprast no Dieva, viņš tev atklās, kāpēc, lai tu otrreiz to vairs neizdarītu. Bet ir jāiededz gaisma, tas ir Dieva vārds,
un ir jāsāk visu purināt ārā, un tie putekļi, tur daudz putekļu. Tur nav savā dzīvē, mēs neesam pētījuši kaut ko, mēs skatāmies, tas tur dar šitā, tas tur, un pats šis sevi, nu, atstāja mierā. Tas nav pareizi. Savu dzīvi papurini drusciņu, to savu istabu papurini, un tu atradies tur daudz lietas vēl. Bet viena no tām lietām, kas sargā tavas drahmas, tavas grašus, tā ir desmitā tiesa. Jo te ir viena desmitā pazudus, tas ir interesanti. Bet, un te visur atkal ir prieks, tikko atrod, ir prieks. Es šodien atradu atslēgas, man ir prieks, ka es jūs varu redzēt tagad. Man ir prieks. Mums jāsvien tagad šī lieta, ka es atradu kaut ko. Tas ir jāsvien, ka es atradu kaut ko. Ja? Tad, un trešā līdzība. Un viņš stāstīja vēl trešo līdzību tagad. Ja? Kādam vīram bija divi dēli. Jaunākais no tiem sacīja tēvam. Tēvs dod man īpašuma daļu, kas man pienākas. Un tas sadalīja mantu starp viņiem. Pēc nedaudz dienām jaunākais dēls savāca visu un aizbrauca uz tālu zemi. Un tur izšķiedēja savu mantu, izlaidīgi dzīvodams. Kad viņš visu bija iztērējis, tajā zemē izcēlās liels bads, un viņš sāka ciest trūkumu. Un viņš gāja un piemitinājās pie viena tās zemes pilsoņa, un tas sūtīja to tīrumā cūkas ganīt. Viņš kāroja piesties mīzi, ko cūkas ēda, bet neviens viņam tās nedeva. Atapies viņš sacīja, cik daudz algāžu ir manam tēvam, kuri pārpilnībā ēd maizi, bet es te mirstu badā. Es celšos un iešu pie sava tēva un sacīšu viņam, tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi. Es vairs neesmu cienīgs saukties par tavu dēlu. Pieņem mani par vienu no saviem algāžiem. Un viņš cēlās un gāja pie sava tēva. Viņam vēl tālu esot, tēvs viņu ieraudzīja un iežēlojās par viņu. Un pieskrēja klāt, krita viņam ap kaklu un skūpstīja. Dēls viņam sacīja, tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi. Es neesmu vairs cienīgs saukties par tavu dēlu, bet tēvs teica saviem kalpiem, ātri atnesiet vislabāko tērpu, apģērbiet viņu un velciet viņam pirkstā gredzenu un apavus kājās. Vediet baroto teļu, nokaujiet to, tad ēdīsim un priecāsimies, jo šīs mans dēls bija miris un atkal ir dzīves. Viņš bija pazudis un nu ir atradies, un viņi sāka līksmoties. Bet vecākais dēls bija uz lauka, un tad viņš bija dusmīgs, ja? Un tā. Bet tēvs saka tad beigās, ja? Kad viņš līksmēs, ir jālīksmēs par to un jāpriecēs, ka tas, kas bija pazudis, tas ir atradies. Tas, kas bija pazudis, tas ir atradies, par to jāpriecējies. Man jāpriecēs par manu atslēgu šodien, ja? Bet te ir runa par grēciniekiem, te ir runa par to, ka mēs atgriežam atpakaļ cilvēks. Tas ir grēcinieks. Cilvēks, kas pagājis uz nepareizu ceļu, kaut kur nepareizi ir aizgājis. Tas obligāti nav tā, ka viņš ir, nu, nezin, kāds tur laupītājs vai nezin, kas viņš tur būtu tur slepkāva. Tas nav tā. Tas bieži vien cilvēks vienkārši nepareizā ceļā. Tas varbūt arī es un tu, tāpēc, ka mēs neesam, mums ir šis mērķis no Dieva dots, šis Dieva darbs, ka mēs esam, un mēs neesam uz savu mērķi, mēs esam kaut kur citur, mums neiet pa dzīvi, tā kā mēs gribētu. Un mēs lasām, ka kristietim jābūt ir savādāk, mums tā nav, un tad mēs brinamies, kāpēc. Tad mēs samierinamies, tu paskaties, kā dzīvo tie ārpusē cilvēki, ārpus šīm sienām. Nu, viņiem taču viņi vispār labi dzīvo, tev liekas. Ja tu nezini, ko viņi jūt un kā viņiem būtu asars lej, un tu nezini, kā viņiem sirdī, bet tev liekas, ka tu ieraugi viņa dārgo mašīnu un skaisto māju, tev liekas, ka tu visi ļoti kārtībā, bet tā nemaz nav. Tātad šeit ir runa par dēliem. Divi dēli. Šeit ir cita lieta. Te ir viens no diviem pazūd. Viens no diviem. Bet te ir interesanti. Ja avī bija jāiet pakaļ, ja grasi tur meklē un kratīja laukā visu māju, grasis mājā pazud. Tāda vērtība. Ja tad šeit ir cits kaut kas. Dēlu palaida iet. Tēvs neaizturēja dēlu. Tanī brīdī, mēs varam teikt, viņš samierinājās. Viņš nesamierinājās, viņš gaidīja atpakaļ. Viņš gaidīja katru dienu atpakaļ. Viņam bija sagatavotas drēbes, viņam bija sagatavoti apavi, viņam bija sagatavot šis gredzens. Viņš gaidīja katru dienu viņu mājās. Viņš katru dienu varbūt teica, ziemeļi atdodiet atpakaļ. Dienvidi neaizturiet man dēlu, lai viņš nāk atpakaļ, lai viņš nāk atpakaļ. Viņš katru dienu teica debesīm un zemei, palaid vaļā sātanu manu bērnu, palaid vaļā viņu. Un šis cilvēks, viņš vien dienu viņš saprata. Ko mēs varam teikt par šo pazudušo dēlu? Kā atgriezties atpakaļ? Kā nesamierināties ar to, ko tev sātnes ir nozadzis? Viņam bija tas moments, ka viņš aizgāja līdz tam punktam, ka viņš beigās saprata, ka tas nav mans liktenis.
Bet viņš varēja palikt tajā. Viņš varēja palikt tajā liktenī. Nu, visi tur tā ēd tās cūku mizes. Nu, es arī. Visi nejēgā rukā. Es arī. Vēl vien darbiet dabuši. Vēl vien mizu. To kubuliņu. Vēl vien cūks. Vēl kaut kāds cūks paganīšu. Viņš nedabūja to, ko viņam vajag. Bet viņš vien dienu saprata. Viņš pieņēma lēmumu. Viņš revanšu. Viņš pateica, nē, es eju atpakaļ. Es eju atpakaļ. Tas nebija viegli viņam. Viņš bija izgājis no mājām cēli. Tā bija pazemība. Tas bija iekšējs lūzums. Un priekš dēla tas ir vajadzīgs. Tā nav avs. Avi iet pakaļ. Bet dēlam pakaļ neiet. Dēlu gaida mājās. Dēlam ir jāatnāk atpakaļ uz tēvu mājām. Dēliem un meitām ir jābūt tam momentam, kad viņi atnāk pie tēvu un māca. Tad neskrien pakaļ. Bērniem skrien pakaļ tik, jo kamēr viņi maziņi ir. Kad viņi izaug, viņam jābūt saprašanai, kad jāatnāk uz tēvu mājām. Tas ir pareizi. Tā ir svētība. Bet viņš tur ir saņemt šo svētību. Viņš domā, viņš tā kā, es neesmu cienīgs būt tev par dēlu. Un šī saprašana, kad atnāca, bet viņam bija šīs te, viņš patiesi uzvarēja. Viņš uzvarēja to, viņš uzvarēja šos vēlna melus, viņš uzvarēja, jo vēlns bija viņu ārā no šiem pareizajiem robežām. Viņam vienkārši bija jāpagāda. Viņš viss būtu dabūjis to pašu, ko viņš tagad iztērēja. Viņš nebija pietiekoši gatavs vēl iet ārpusē. Viņa tēvs būtu sūtījis, parasti tēvs sūta. Un tad, kad tēvs sūta, viņš viņu ir, viņam viss ir, lai viņš varētu aiziet līdz galām un sasniegt to vajag. Mēs parāsim arī par citu vēl. Bet tad, interesanti, tad pirmais bija viens no 100, otrs bija viens no 10, un trešais gadījums ir viens no 2. Bet visās lietās tiek parādīts, ka Dievs nesamierinās ne ar 99%, ne ar 9%, 90%, jā? Un ne arī ar 50%. Dievs nesamierinās. Viņš grib atpakaļ. Visus 100, visu, ko Dievs ir devis atpakaļ. Jā? Un tas ir mums tāds raksturs, jā, mums ir pašiem jau tāds, ka nē, es esmu Dieva bērns, man ir Dievs devis visu, lai saglabātu visu, lai attīstītu visu, lai izdzīvotu visu. Varbūt tas nenotiek tagad uzreiz, bet tev jāmēģina dabūt atpakaļ to ir. Tad atrašana rada lielu prieku visās tajās vietās, un tev jāzina, tad, kad tu kaut ko dabū atpakaļ, tā esi svētkus, priecājies, man šodien jātais svētki, es atradu atslēgas. Nu, es esmu priecīgi, ka es tik šurpa, es jau vienā ciekšā tādā, es biju tik priecīgi, ka es tik ārā pa tām durvīm. No cietumā vajag ir tikt laukā, saprot? Reizēm tavs dzīvoklis ir cietums, tev tava māja tev ir cietums, tu netiec pēc cilvēkiem, ja? Jāatrod šīs atslēgas. Bet, lai viņus atrastu, reizēm vajag pieslēgt tos, ko Dievs tev ir devis. Tas ir interesanti. Tā ir mana pieredze šodien. Jo momentā, tikko pieslēdz raudz, momentā atrada. Tātad, Matejs 7. nodaļā 7. pantē teica, kas meklē, tas atrod. Tā ir tā rakstvieta. Tas ir klāt pie šīs dievkalpojuma. Tātad, lai mūsu ģimenes, mūsu bērni tādi izaugt, mums ir svarīgi. Lai viņi ieiet savos šajos īpašajos mērķos, ko Dievs viņiem ir radījis. Pirmām kārtām mūs šie bērni ir jāaudzina par pielūdzējiem. Nevis, lai viņi dungo kaut kādas citas dziesmas. Nē, viņiem ļoti normāli, ka viņi dungo slavas dziesmas. Tas, ka viņiem patīk tas, ka viņi redz, kā tu būtu ļoti jauki, ja mājās arī redzētu, ka tu klausies slavas dziesmas. Kad tu neskaties kaut kādu stulbu, to kaut kādu filmu, bet kad tu slavas dziesmas klausies. Un nevis vienkārši klausies, bet tu slavē, tu palēk ar viņiem. Paliec kā bērns, palēk ar viņiem. Es esmu kaut kad, man bija viens moments, kad mūs Aleksejs mācīja ar Olgu, kā attīstīt slavēšanu arī savās mājās. Viņa teica, ka var arī, tas bija ļoti sen gan, ka viņš mācīja to, bet nu, arī pa gūtu vajag palēkat kopā ar bērniem. Nu, viss kaut ko, jā. Batutai, kad es teicu, jā, viņam ir jāredz šis prieks, ja tu priecējies par Dievu lietām, tas ir normāli. Tas ir nenormāli, ka viņš izaug tāds. Un tad viņam pēc tam vajadzēs narkotikas, vajadzēs iedziet, lai viņš būtu priecīgs, viņš nezin, kā priecāties. Viņš jūt, ka jāpriecīgs, viņš nav priecīgs, viņš sasiec.
Tu viņu var atraisīt arī ar savu klātbūtni, ar to, ko tu viņā ielēji. To, ko viņš redz, viņš mācās visu no tevs. Arī priecāties viņš mācās. Arī bļaut viņš mācās, arī nīgrumā viņš mācās, arī kurnēšanai viņš mācās, aprunāšanai viņš mācās. Viņš visu mācās no tevs. Visu, ko viņš dzird, visu, ko viņš redz. Viņš paņem ātrāk un vairāk, nekā tu paspēji vispār saprast, ko viņš paņem. Viņš ļoti ātri paņem to. Dēlu un meitas, ko mēs aucinām. Un tas ir parunāt par 1. Samuela 9. Nodaļu. Tas ir stāsts par Saulu. Tātad 1. Samuela, tā 1. Kings, ja? Tā ir? Mhm. Ah, jā, pareizi. Pats sākums. 9.1. Tad Sauls. Tomēr mēs zinām, ka Dieva tauta gribēja sev ķēniņu. Viņa teica, Dievs dod mums ķēniņu kā citām tautām. Dievs gan teica, ka tā kā nevajadzētu, to mēs mācījāmies, tie, kas bija mācīties uz semināriem par desmitām tiesām, kad mācījāmies, mēs tur, man liekas, tad arī mēs runājām par to, ja? Tad gribēja to, kas ir citiem. Nu, Dievs arī deva. Dievs noskatīja Saulu. Tad un kas tas bija par vīru? Tad te iet runa pat tieši par to. Bija kāds vīrs no Benjāmina. Tad tas bija no Benjāmina cilts, ja? Vārdā Kīš, Abiela dēls, Cerora dēls, Horata dēls, Afiha dēls, Benjamīnietis, ietekmīgs vīrs. Tu var nosaukt savus vecvectēvus, kā dēls tu esi, kā meita tu esi, un es domāju, cik tālu es atceros. Nu jā, tas uz lapiņas jāpierakstīt. Un viņam bija dēls, vārdā Sauls, jauns un izskatīgs, starp Izraela dēliem nebija izskatīgāka par viņu. Viņš bija galvas tiesu garāks par visiem ļaudīm. Reiz Saula tēvam Kīšam bija pazudušas ēzeļmātes. Interesanti, ka ēzeļi bija palikuši vietā, bet ēzeļmātes bija pazudušas. Tās, ko gribēja staigāt apkārt, viņam bija apnicies. Kīš teica savam dēlam, Saulam, ņem sev līdzi kādu no puišiem, celies un ej meklēt ēzeļmātes. Tas aptuveni bija tā kā man šorī, tikko es paņēmu līdzi savos meklējumos garīgai, nu, tai atslēgai savus garīgos brāļus un māsām, tūliņās atradās, ja? Es paņēmu līdzi vēl kādu, es piezvanīju. Nu, viņš šķērsoja Efraima kalnus un izstaigāja Šalīša zemi, bet tās neatrada. Viņa izstaigāja Šalīma zemi, bet nekā. Un viņa izstaigāja Benjāmina zemi, bet tās neatrada. Kad viņa nonāca Cūfa zemē, Sauls teica puisim, kas bija ar viņu. Nāc, dosimies atpakaļ, citādi mans tēvs raizēsies nevairs par ēzeļiem, bet par mums. Nu, tā kā, Bet tas viņam teica, šis palīgs. Redzi, šajā pilsētā taču ir kāds dieva vīrs. Viņš ir godājums vīrs. Viss, ko viņš saka, piepildās. Tad nu aiziesim turp, varbūt viņš mums pastāstīs, pa kuru ceļu mums doties. Sauls teica savam puisim. Nu labi, mēs iesim, bet ko tad lai tam vīram aiznesam? Jo maize mūsu somās ir beigusies un dāvanas nav nekā, ko aiznes dieva vīram. Kas tad mums ir? Bet puisis atkal sacīja Saulam, redzi, kas man ir. Sudraba šekeļa ceturdaļa, es to došu Dieva vīram, lai viņš mums izstāsta ceļu. Agrāk Izraēlā cilvēks, kas devās izjautāt Dievu, sacīja, nāciet iesiem pie redzētāja, jo to, kas šodien ir pravietis, agrāk sauca par redzētāju. Un Sauls teica savam puisim, labi teikts, nāciesim. Un te es gribu nodot to, ko man mācītais Aleksijas arī mums mācīja, ja? Jāpaskatās, ja tu gribi dzirdēt savu nākotni caur kādu dievu cilvēku. Tu gribi dzirdēt kaut kāds tad šīs pravietojumi tavai dzīvei. Tu redzi, ka Saulam vispār nebija citāda doma, ka pie redzētāja, tad pie šī pravieša, pie šī dieva cilvēka, kas dzird dievu, nav jēgas iet, ja nav ziedojuma, ne? Kāpēc? Nu, tāpēc, ka tev vienmēr kaut kas ir. Tas ir, vai tas ir tavs darbs, vai tas ir kaut kas, nu viņiem, kas viņiem bija, to viņi aiznes, kas tev ir? Pirmam kārtam tev jābūt ticībai, un tad jābūt vēl kaut kam.
Bet tā, tā ir pareiza attieksme. Ja tu gribi kaut ko patiešām atvērt debesis, tev rokās ir atslēgas, un tas ir ziedojums. Tātad, un Sauls teica savam puisim, labi teiks, nāciesim, un viņi devās uz pilsētu, kurā bija divi vīrs. Dodoties augšu pa nogāzi uz pilsētu, tie sastapa meitenes, kas nākušas smelt ūdeni un jautāja tām, vai šeit redzētājs, vai šeit ir redzētājs, viņas tam atbildēja, jā, ir, redzi tavā priekšā, tagad pasteidzies, jo viņš šodien atnācis pilsētā, jo šodien tautai augstienē ir upurēšana. Tātad tas ir priesters, ja? Ko līdz ieiesiet pilsētā, tā viņu sastapsiet, pirms viņš devies uz augstienē ēst upuri. Ļaudis nesāks ēst līdz viņa atnākšanai, jo viņš svētīs upuri. Pēc tam ielūgtie ēdīs, tad nu dodieties augšā pie viņa, un tūlīt jūs viņu sastapsiet. Viņa devās augšā uz pilsētu. Ienākuši pilsētā redzēja, Samuels iznāca tiem pretī, iedams pa augstieni, bet dienu pirms Saula atnākšanas, Kungs bija devis Samuēlam atklāsmi. Rīt ap šo laiku es atsūtuši pie tevis kādu vīru no Benjamīna cilts. Tu viņu svaidīsi par valdnieku manai tautai Izrēlam, un viņš izglābs manu tautu no filistiešiem, jo es esmu uzlūkojis savu tautu tādēļ, ka tās brēkšana ir nonākusi pie manis. Tāpēc, ka viņi brēc, ka viņi ir tādu pašu ķēniņu kā citiem. Smuku un garu un gudru un karēvīgu. Kad Samuēls ieraudzīja Saulu, kungs apliecināja viņam, redzi, tas vīrs, par kuru es tev teicu, viņš valdīs manu tautu. Sauls pienāca pie Samuēla vārtos un teica, ja pastāsti, kur ir redzētāji nams, Samuēls atbildēja Saulam, es esmu redzētājs, ej man pa priekšu uz augstieni, jo šodien jūs ēdīsiet ar mani, rīt es tevi atlaidīšu un pastāstīšu tev visu, kas tev uz sirds. Tad uzreiz viņš nepasaka visu. Viņš ir, lai jāēd upuri, lai paliek tajā upuris, lai paliek slavas vietā, lai paliek pielūksums vietā. Tad, ja tu gribi zināt no Dieva, kaut ko nesteidzies ārpus tām robežām. Bet interesanti ir tas, kad Samuēlam Dievs bija atklājis, ka atnāks tas, kuru viņam jāsvaida par ķēniņu, un kurš būs Izraela ķēniņš. Bet Sauls to nezināja. Sauls vienkārši paklausīja tēvam, viņš arī būtu, lai tēvs pats iet meklēt, pats pazaudē tās ēzeļmātes, lai pats iet meklēt. Pats tā kā ēzels uzvedās te, atstāja ēzeļmātes. Nu, lai sēžu tagad mājās, es neiešu. Bet viņš gāja, tāpēc, ka dēlam bija jāiet meklēt, tas bija normāli. Dēlam ir jāiet meklēt tas, kas ir pazudis. Ja? Nu, viņš iet meklēt, un viņš faktiski, ja viņš nebūtu paklausījis, viņš nebūtu iegājis šajā ķēniņa kārtā. Viņš gāja meklēt kaut kāds ēzeļmāts, nevarēja atrast, viņš jau bija gandrīz jau vispār atteicās no tā visa. Labi, ka tas otrs cilvēks, tas bija šis kalps, ka viņš ieklausījās kalpā vēl vienu gudrību. Dievs tev līdz iedod kādu cilvēku, pat ja viņš ir it kā zemāk par tevi, ieklausies viņā. Viņš ir tev dodas blakām, kāpēc? Ieklausies viņā. Dažkārt Dievs runās caur citu, nevis caur tevi. Un tad tik tālu viņš jau bija ticis, ja bija ļoti labi, tad līdz Saulam, līdz Samuēlam. Nu, bet viņš grib zināt par ēzeļmātām. Sauls, ne tas Samuēls, viņš ir saņēmis vārdu, ka viņam viņš jāsvaid par ķēniņu. Bet viņš tad saka, bet neraizies par ēzeļmātēm, kas pazuda pirms trim dienām. Tad Sauls vēl neko nav pateicis, kas viņam pazuda, kāpēc viņš ir atnācis, bet Samuēls jau atbild viņam. Tu neraizies, tu paliec, te vēl vienu dienu un neraizies. Un viņš jau zina, ka trīs dienas atpakaļ tās ezeļmātes pazuduši. Kāpēc viņam Dievs viss bija atklājis? Jo tās ir atrastas. Bet kā gan augst viss Izraels, ja ne pēc tevis un tava tēva nama? Sauls atbildēja. Vai tad es neesmu Benjamīnietis, nu vismazāk Izraela cilts? Vai mana dzimta nav visniecīgākā no visām dzimtām Benjamīna ciltī? Kāpēc tu man runā tādas lietas? Viņš pat nevar saprast, par ko tas ir... Kāds Izraels? Kāpēc Izraels pēc Saula šī jaunā puiša varētu augt? Gaidīt viņu? Kāpēc? Viņš vispār nesam, viņš atnāca pēc ieziļmātēm. Samuēls ieveda Saulu un viņa puisi istabā un ierādīja tiem goda vietu starp ielūgtajiem, kuru bija ap 300 vīru. Samuēls teica virējam, dod to gabalu, ko es tev iedevu, teikdams, lai tu to noliec savrup. Tātad šim te paklausīgajam dēlam bija sagatavot īpaša ēšana.
Iedomājies, tu redzēsi, kas viņam sagatavots. 300 vīri bija. Tu vai 30. 30 vīri bija. Un tad bija kaut kas sagatavots, ēdams speciāli viņam. Vireis ņēma stilbu ar cisku, cēla saulam priekšā, un Samuēls teica, redzi, kas man bija pietaupīts, nu likts tev priekšā, ēd, jo tas tika taupīts tev līdz noteiktam laikam, kad es teicu, ka esmu ielūdzis ļaudis. Un Sauls to dienu ēda ar Samuēlu. Kad viņa no augstienes nokāpa pilsētā, viņš uz jumta runāja ar Saulu. Tie celās agri, un gaismai austot, Samuēls sauca Saulam uz jumta. Celies, un es tevi laidīšu projām. Sauls cēlās, un tie abi, viņš un Samuēls izgāja ārā. Kad viņš nonāca pie pilsētas robežas, Samuēls teica Saulam, saki puisim, lai viņš iet uz priekšu mums garām. Un tas aizgāja. Bet tu apstājies, jo šodien es tev atklāšu Dieva vārdu. Tad Samuēls ņēma eļļas trauciņu un izlēja uz viņa galvas, skūpstīja viņu un teica, vai ne pats kungs tevi svaidīs par valdnieku savam īpašumam? Šodien aizejot no manis, tu Benjamīna robežās Celcehā pie Rāheles kapa sastapsi divus vīrus, un viņi tev teiks, ka ēzeļmātes, kuras tu gāji meklēt, ir atrastas. Un tagad tavs tēvs vairs nedomā par ēzeļmātēm, bet ir noraizējis par jums sacīdams, ko lai es daru sava dēla labā. No turienes steicies tālāk, līdz nonāksi pie Tābora Ozolu, tur tu satiksi trīs vīrus, kas dodas sastap Dievu Bētelē. Viens nesīs trīs kazlēns, otrs trīs maizes kalps un trešais vīna maisu. Viņi tevi sveicinās ar mieru un dos tev divas maizes, ņem tās no viņiem. Pēc tam tu nonāksi Dieva kalnā, nu tad tālāk, tālāk es nelasīšu, ja? Bet tad tu vari izlasīt līdz beigām, kas tur bija. Faktiski, beigās, viņam tad pats galvenais, viņš gāja meklēt paklausīgs, viņš bija tēvam. Un viņš zināja, ka tēvs raizēsies, bet viņš tomēr, kā viņš ieklausās, viņš gāja zināt, kur tās ēzeļmātes ir. Viņš uzticējas tam, ka Dieva vīrs zina to. Ja viņš varēja nepaklausīt kaut ko, tad Dievs viņu nebūtu varējis iecelt par šo ķēniņu. Viņš vienkārši būtu nepaklausīgs. Bet viņš paklausīja. Un viņš iedams meklēt kaut kāds ēzeļmātes, ja? Viņš faktiski saņēma ķēniņa vainagu, ķēniņa svaidījumu. Viņš kļūp par Izraela ķēniņu. Viens parasts puisis, paklausīgs Dievam. Un tu es gribu teikt, tu esi Dieva darbs, radīts Jēzu Kristu labiem darbiem. Tu esi radīts šim kaut kādām ķēnišķam darbam. Ķēniņa namā, tava tēva namā, tevi ķēnišķis kaut kāds lietas. Arī tev, tāpēc tu nedrīkst atstāt to, ko tev Dievs ir devs. Tev ir jāiet pakaļ tas, kas ir pazudis kam. Kaut kas ir pazudis. No tā, it kā jau var teikt tā, no tā nama bija pazudis. Tas tikai nebija īsti kā saulē, ēdzeņmāte. Zinas, kā reizēm dēls skatās uz to, kas mājās atrodas. Viņš neuzskata to par... Viņš domā, tētim ar to jānodarbojas. Es esmu dēls tikai. Bet tas tā nav. Tas tā nav. Tas, kas ir tev mājās, tas ir tavs. Un ja tur ir kaut kas pazudis, tev iet pakārt, tev iet meklēt, kas ir pazudis. Kopīgi jāmeklē. Un redz, viņš iegāja, viņš rūpējās par tēvu namu, viņš nesamierinājās, un viņš iegāja ķēniņu kārtā. Un es ticu, ka Dievs grib, lai viņš arī par viņa ķēniņu valsti arī tāpat rūpējās. Ja kaut kas ir pazudis, viņš nesamierinās. Viņš iet pakaļ, viņš meklē, viņš ir gatavs ziedot kaut ko, lai zinātu, kur tas ir, kas ir pazudis. Saprot? Uzzināt, kur tas ir, kas ir pazudis. Tu var dabūt kādā veidā, ej tur, kur ir Dieva vīrs, kas Dievu dzird, atnes viņam upuri un klausies un dari, ko viņš teiks. Un tu dabūs īpašas lietas savā dzīvē. Tu ieies tajā, kur tevi jābūt, savus iegāja, savu šo paklausību, pēc kādām muļķīgām ēzeļmātēm viņš gāja. Izgāja, pus valsti bija izgājuši apkārt. Viņi bija pārguruši, noguruši. Viņiem jau bija piegriezies meklēt un visiem iedomājās, viņi iet un meklē ēziļmāts un nāk jaunavs, bet viņi jauni puiši, vai ne? Viņiem jāprasa par kaut kādā, ne, nu viņi tur prasīja par to redzētāju, viņi par ēziļmātiem, tagad domāju, neprasīs par ēziļmātiem. Nu prasīs kaut ko tādu, nu kur tas redzētājs jums te pilsētā. Viņi varbūt arī jauns puikas varēja, smuks puikas, viņš varēja palikt tur pāmzierieties tā meitenē, varbūt varēja palikt tā meitenē, varbūt tas vispār bija patiešām kārdinājums palikt ar tām jaunavām tur. Nu. Paņemties. Neiet pēc tā uzdevuma. Neiet, nedarīt tur tālāk vairāk. Palikt tam meitenēm patusēt kādu dienu vēl. Tad iet mājās. Arī tā varēja notikt.
Bet viņi gāja pie redzētāja, lai dabūtu zināt, kura reizeļmāca, iedomājies. Tas varētu teikt tā, nu man tur kaut kas, man atslēgas pazudušas. Nu, ko es prasīšu Dievam, kur atslēgas? Nevar atrast, nevar atrast. Bet ir jāprasa. A, kur palika atslēgas? A, kur palika vēl kaut kas tur manā dzīvē? Nu, kas tev, kam ir kaut kas pazudis bijis? Ko, viss ir uz vietas? Viss dabūjies atpakaļ. Ir kaut kāds lietas, ko tu neesi, bet dabūjies atpakaļ. Nesamierinies ar to. Dievs šodien saka, nesamierinies. Un es esmu pilnīgi pārliecināt, ja tas vārds nāk no Aleksēja lejā, tad es varu pateikt, tas ir vārds, kas nāk uz draudzi, sapurina sev. Sapurina sev, pasaka, es nesamierināšos. Un paskaties tagad savā dzīvē, kas tevi pazaudz, ko tu esi zaudējis. Apskaties tās lietas, vai es esmu tajā vietā, kur Dievs man ir varbūt ved. Varbūt tev ir bijuši kaut kādi laiki, ka tu esi bijis kaut kādā tādā stāvā, ka tu esi teicis, Dievs, es gribu zināt par savu likteni, un Dievs tev kaut ko ir teicis, un tas nepiepildās kaut kā, un tu domā, tas nebūs ar mani, labi. Es darīšu kaut ko citu, es samierināšos. Dievs un šodien saka, nesamierinās. Dari, kas tev jādara, bet meklē to, kam tu esi veltīts. Meklē to. Bet bieži vien tev vienkārši paklausībā kaut kas ir jādara. Bet neatstājot to otru arī. Ja? Tad Sauls iegāja savā ķēnišajā kārtā, iedams pēc ēzeļmātes. Meklēdams to, kas tēva namā pazuda. Ja? Un tas ir šis te raksturs, šis te revanš, šis te raksturs. Es neatdošu to, kas manam tēvam namam ir. Es neatdošu tik vienkārši. Ja vajag, iesu arī pie mācītā. Ja vajag, nesīšu upuri. Ja vajag, iešu ļoti tālu. Ja vajag, arī smukām meitenēm paiešu garām. Nepalikšu pie tām smukām meitenēm. Ja? Ja tas bija tā, ka varēja būt kārdinājums. Smukas meitenes, smukas puika bija. Ja? Un šis ir tas stāsts par revanšistiem šodien. Saka, es esmu sava likteņa revanšists. Šodien Dievs runā dabū atpakaļ savu likteni, to, ko Dievs tev ir devis. Vēlnam ir cits liktenis priekš tevis. Un to tu vari dabūt, zin, kur parasti izlasīt? Horoskopos. Tas nav no Dieva. Ja tu lasi horoskopus, tas var pateikt. Tu ieies pavisam citā liktenī. Dieva liktenis ir rakstīts Dieva vārdā, tavs liktenis. Tur viņi var atrast. Viņi var atrast dievkalpojumus, viņi var atrast Dieva tūmā, lūkšanās. Jo Dievs runā. Kā viņš runā? Runāts ar svēto garu. Es biju domājusi seminārās tikai no vienu stundu runāt par svēto garu, bet tā nesanāks. Par svēto garu jārunā vairāk, es sapratu, un lai mums būtu īsti, jo šis ir svēto garu laikmets. Un viņš runā mums. Viņš runā. Ja mēs tikai piepildamies ar svēto garu, ja mēs esam tādās vietās, kur var piepildīties ar svēto garu, Un ja mēs esam paklausīgi, un ja mēs esam tajā vietā, kur mums ir jābūt, ja mēs neaizējam no tās vietas, kur Dievs mums ir nolicis, ja mēs neatsakāmies no kaut kā, mēs varam paši atteikties, pilnīgi paši atteikties, mierīgi. Tu vari, teiksim, arī iegūt kaut kādu. Es skatos, kad ir cilvēki arī, kur, teiksim, iegūst izglītību, labu izglītību, viņš ir pieredzis, pat viņam ir kaut kādu viss ir, un beigās viņš aizbrauc uz ārzemēm, paliek tur un kaut kāds, nezinu, tur krūmiņas griež vai tur zivis uzšķērš, un viņam liekas, tas ir dot normāli. Ne tā var kādu laiku. Nu, ir kaut kāds laiks, kad tev jāizraujas, ir kaut kas, tas ir, bet tev vajag griezties atpakaļ. Griezties atpakaļ vajag. Un paņemt visu, kas tev jāpaņem. Amen? Revanšisti. Saka, es esmu revanšists. Es esmu franču revolucionārs. Es revanšējos. Saka, es revanšējos. Es neatdošu. Neatdošu veselību. Es neatdošu ģimeni. Es neatdošu savus bērns. Es neatdošu attiecības. Es neatdošu savu kalpošanu. Es neatdošu to, ko Dievs man ir devs. Un es tev gribu teikt, ka šodien pats galvenais, par ko es runāju, ir tas, ko Dievs tev dod. Un es tev pateikšu vēlreiz. Dievs nav tāpēc tev radījis, lai tu tikai vergot strādāt, ēst un pirktu mājas, šķūņus, taisīt un mašīnas un viskaut ko. Tas viss ir vajadzīgs, bet lai tas nav galvenais tavā dzīvē. Lai tas ir galvenais no tavā dzīvē, jo tam tu neesi tieši tam radīts. Visas tavas dāvanas un talanti ir radīt Dieva namam un Dieva darbam. Bet tās tu vari izmantot arī savam darbiņam. Nu, tas ir normāli, tikai nesajauc vietas, nesajauc prioritātes. Ja? Nedar tā, paskaties, kāpēc man tādu talantu dot, kāpēc es esmu attīstījis to un to, kamdēļ es jūs izdarīju. Kā to var izmantot tēvs tavā namā? Un tu atradīsi savu īsto vietu. Tātad es to, ko tu esi pazaudējis.
Jo Dievs mums ir radījis labiem darbiem, un viņš to ir sagatavojis. Un, diemžēl, ir lietas, ja, ar kurām viņš mums grib sagādīt tur, ka mēs iesim pie viņa troņa zālē, mēs iesim. Un viņš mums grib ar kaut ko sagādīt. Un mēs varam aiziet pliki. Kāpēc? Ja mums nebija laika šeit padomāt, bet vēlns parūpēsies, lai tev nebūtu laika. Lai tev nebūtu laika padomāt, lai tu beigās teikt, nu, ai, labi. Jo tu eji gulēt, tev viss domas tā, ja to izdarīt, tā šito neizdarīt, šito neizdarīt, šito arī neizdarīt. Ai, ārpats, kāds es, nu atkal neizdarīt, atkal, kurš te tas vainīgais, ka neviens neizdarīt. Un tu eji gulēt, tu eji jau nemierīgs. Tev visi nakts paiet kaut kādā satraukumā, jā? Ja? Nu, to, ko es izdarīju, paldies tev, Dievs, ko es izdarīju. Un noskaidu savā vakara lūkšanā, pateici, ja pasaka, vai, Tevs, cik labi, es izdarīšu šito. Un nedomā par rītdienu tik daudz. Tu jau esi saplānojis iepriekš. Pirms ejot gulēt, nevajag tās lietas vēl likt savā galvā to satraukumu. Katra diena pati nāk ar savām raizēm. Tā ir teiks Dieva vārdā. Un ir teiks Dieva vārdā vēl, ka par velti tu ies vēlu gulēt un nakti celsies. Par velti. Ja tas kungs nebūs ar tevi. Ja tu nezinās šo vārdu, kas pēc kā saules aizgāja pie šī redzētāja. Ja tu nezini šo pravietisko vārdu. Ja tu nezini to, ja tu neesi bijis, ja tu nemeklē to. Tad par velti ir agri tad celties un vēlu iet gulēt un rūpēties pašam. Dievs saka, es palīdzēšu tev rūpēties. Tev nav tik šausmīgi jārūpēs, bet paprasi man. Es gribu runāt ar tevi. Un tas ir tas šodienas tas uzdevums, mums runāt ar viņu. Viņš grib runāties. Tās ir dažādas formas un lietas, ka tu var darīt. Un vien no lietām, ko es tev pateikšu, vien no lietām, ka tu varēsi ļoti dzirdēt Dieva balsu, ka tu sev atdalīsi. Ir jāatdala no dzīves rūpēm kaut kādu momentu savā dzīvē. Un es tev teiktu, ka tagad ir brīnišķīgs laiks. Brīnišķīgs laiks, tāpēc mums nebija vasaras konference, mums tagad ziemas konference. Daudzie jaunā paudze ir 25 gadu jubilei. Mācītājs ir sagatavojis vienreizēju dāvanu, un tas ir mūziklis par garīgām tēmām. Viņš pat nebūs tā kā mūziklis, tur būs kaut kas tā kā bišķi savādāk, pat ļoti, ļoti moderns kaut kas. Un necerēti, droši vien labā kvalitātē būs. Tas būs Ķīpsalā 28. Novembrī, 2019. Un mācīties visiem sūta sveiciens un saka, lai visi cenšas šīs dienas atdalīt. Piekdienu, sestdienu, svētdienu. Un ja ir iespējams, tagad ir pietiekoši laika, ka tu vēl vari lūgt Dievam, lai Dievs palīdz tev šajā dienā būt brīvam, nebūt nekur citur. Tās ir atkal lietas. Būt tajā vietā, kur tev jābūt. Tās, ja tās būs, ja tu atdalīsi šīs trīs dienas, tu zini, tu pabūsi citā pasaulē drusciņi. Tavs rūpes tev vairs neaizņems tavu galvu. Un tu būsi piekdienas vakarā brīnišķīgā koncertā, kur būs Dieva pielūgsme ļoti daudz, tur būs ticīgi cilvēki, tur būs daudz ticības. Un tur būs daudz Dieva klātbūtnes, jo daudzi, kas tic, būs kopā. Tu būs daudz Dieva slavas. Un pēc tam nākamajā dienā, sestdienā, būs trīs dievkalpojumi tad Unijas ielā, kur mēs esam braukuši uz labās vēsts draudzes telpām. Un svētdien tur pat būs 10. Vai 11. Būs, es nezinu, vai 10. Nu, no rīta dievkalpojums, uzvien, ka 11. būs. Tur pat, nevis tā, kā parasti pa draudzēm, bet tur pat būs. Tas nozīmē, ka konference beigsies ar 2:00 droši vien kādiem, jā? Un nu, pēdējais dievkalpums būs beigsies droši vien kādiem 2:00, 3:00. Un tu varēsi braukt mājās. Es tev ļoti lūdzu atdalu šo laiku, pamēģini atdalīties no šīs ikdienas, šīs pasaules un šī rituma. Vajag mācēt iziet laukā no tā. Tu nezaudēsi, no tu iegūsi. Tu pat nezini, ko tu iegūsi. Tas tikai par tām ēziļmātēm. Tomēr, ka tu iegūsi vienu, tu iegūsi visam kaut ko citu. Dievs tev ir sagatavies kaut ko tādu, ko tās prātas par neaptver vēl. Kaut kāds izmaiņas tavā dzīvē. Kaut ko tādu, ko tu esi prasījis. Konferences ir tie momenti, kad atnāk, tevi jābrauc uz turien, tevi jāgaida, tevi jāsāk gaidīt kaut kas, ka būs tas un tas. Es gaidu izmaiņas, Dievs tu runā ar manim. Un tad, kad ir daudz izlies svētais gars, viņš runā, tu dzirdēsi viņu. Es tādās konferences, tiksim, es personīgi esmu daudz ko dzirdējusi. Un pareizas lietas, kas ir izmainījuši man dzīvi. Un ne tikai manu vispār dzīvi. Šādā konferencē es arī dzirdēju šo te nosaukumu mums tad šīm te biedrībai integrācijas centrs atvērtās durvis. Tas bija tik interesanti, ka svētais gars tev sāk runāt. Tas ir tik interesanti. Un reizēm tas ir arī ar tādu humoru. Un tu baudi Dievu, cik viņš ir ar humoru. Dievs ir prieka Dievs.
Viņš ar humoru tev atbildēt var. Viņš tev, tavs asars noslaucīs, viņš tev pateiks kaut kāds, nu, pamainīs tavā dzīvē kaut ko. Tāpat tās, teiksim, pāris konferences atpakaļ ziemā, kad man vīrs bija reanimācijā, kad man visi daktieri teica, ka viņš mirs. Ar Dieva vīru, es aizgāju pie Dieva vīru ar upuru. Un es saku, Dieva vīram, es saku, man vajag lūkšanu par manu vīru. Un šis Dieva vīrs ir man kareņko. Viņš teica, man Dievs parādīja, kad man iet pie viņa. Un viņš saka, ja nesam, viņš saka, ja nebūtu mnoga malica, no iedzi v zal, šas načinājās paklanienie. I paklanjājse. I Bogu tebie skažat. Ty imu raskaži, siu svoju dušu vilaži, v moment, kada Boga budit mnoga. Tad, kad tu aizmisīs tās raizes, tad runā viņam. Un es, Dievs, kas man jādara? Glāb man vīru. Daktors saka, bezizdzēji. Un pēkšņi es dzirdu, tā kā klusu tādu balsi sevi, lielu jautājumu. Man viens tā kā jautā, Ines, es varu glābt un es varu paņemt viņu. Ko tu gribi? Šodien jautājums pie tevis. Jo tās būs rūpes tev. Un es tajā brīdī nezināju, cik liels tās rūpes būs. Jo man dakter teica, ka viņš gulēs, ka viņš necelsies augšā. Tas nozīmē pamperi, nozīmē visu kaut ko. Un man dakteri bija uzzīmējuši ļoti bēdīgu bildi. Un tajā brīdī, kad man svētais gars šo te jautāja, un es pati, un svētais gars man tagad teica, es ļoti patiesi, Ines, es tev nelieku neuzņemties kaut kādas smagas rūpes, kaut kā speciāli, ja? Es jau varu paņemt arī projām pie sevas debesīs šodien. Es visādu varu. Ko tu teiksi? Un zini, un es biju tādā, es biju šokā, ja gudīgi teikt. Es nezināju, kādu brīdi par ko atbildēt. Tā es savā sirdī teicu, bet ja es esmu cilvēks, es esmu mācītājs, es rūpēju par visādiem cilvēkiem. Viņi nemaz nav labāk par manu vīru būt. Par tiem es rūpēšos, par tiem es tāds skriešu pakaļ, par tiem es centīšos. Un savam vīram es nedošu vēl vienu iespēju. Un es, man bija, jo es tajā brīdī, kad es teicu, jā, svētam garam, zini, manā priekšā bija gulta, ka neceļās augšā, es nezināju, kā es aprūpēšu, es nezināju, kā tas viss notiks, jo man dakteri parādīja tādu vīziju, man nebija tā skaistā vīzija, ka viņš atnāks tā līdz šajienai, uzpucējies, uzvalkās, saprot, jā, kā šodien jūs viņu redzat. Un es teicu, jā, tēvs, lai viņam ir vēl viena iespēja, jo iespējams, ka man būs ļoti vientulīgi. Arī, no vienas puses, domāju. Un otrs puses, man bija biļība. Es domāju, Dievs visiem dod dzīvību. Ja? Un es tagad tā savu nevaru pateikt, nu nē, lai viņš, varbūt viņam šajā dzīvē vēl kaut kas jāizpaud, varbūt vēl kaut kas notiek, varbūt vēl kaut kāda dziedināšana, varbūt vēl kaut kas, es nezinu kas, ja? Un es tev šo iespēju. Šādās brīžos tu dzirdi Dievu. Tāpēc es tev iesaku, mēģini atstāt visu, vienalga, tev vēl ir laiks lūgt, Dievs var pamainīt kaut kādas situācijas. Nesamierinies ar to, kā tu patreiz varbūt ir. Tu liekas, tu netiks, tu nevarēsi. Par naktsmītnēm tur ir tā, ka tur ir sarunāts kopmītnes kaut kur 20 minūšu attālumā no labās vēsts, tā kristīgā centra. 7 eiro pa nakti. Un tas ir kā, nu, nav dārgi, ja? Bet varbūt, ka var vēl kaut kā citādāks vietas sameklēt, jo es redzēju internetā. Tur bija pa 6 eiro naktī tāds, nu, arī tāds, nu, tā kā kopmītņa tipa. Bet es nezinu, vai tas ir tik tuvu, bet tur bija kopā ar brokastīm. Nu, tā tāda cita informācija. Tāpēc es gribu tev teikt, šunca visām brokastīm, šunca visām nakts vietām. Atdal sev. Atdal no tām rūpestēm, atdal no tās burzmas, atdal no visām tām lietām. Ieeji vienkārši, kad tu būsi tur, tad nevajag domāt par to, kas notiek mājās. Nu, dod to visu Dievu rokās lūkšanās, cer uz to, ka viņš, ka svētais gars ar saviem eņģeļiem pasargās tavu namu, te viss tur būs kārtībā, un tu brauc uz turien. Vajag reizēm atdalīties. Vajag vienkārši izbraukt ārā. Un ja tu brauc ciemos, cits, cik nav laika, nevar. Es tev pateikšu, ja tu brauc ciemos pie kādiem citiem cilvēkiem, tad taču tu brauc kaut kur. Nu, aizbrauc ciemos pie savu tēva uz dzimšanas dienu. Nu, aizbrauc ciemos. Tas būs jauki. Un dzirdi viņu. Es ticu, ka gars izliesies spēcīgi. Bet viņš izliesies tad, un tu dzirdēsi tad, ja tu brauks ar jautājumu. Ja tu brauks ar šo īpašo jautājumu, tu gribēsi zināt savu likteni.
tu gribēsi zināt šo likteni. Slavu Dievam, halleluja, slavu rūs, sīdabēkē šitīja. Šīdododododobo sēdabēkē sētāja. Sīrandododobo sīdabēkē sītīlo robo sītīja. Sorondododobo sīdabēkē šīsītīla raba sītīja. Sorondobo sēdabēkē šīdabā sītīla raba sītīja. Korobo sēdabo sīdabēdādādādādādā robo sītībā šasāja. Sīrandododobo sīdabēkē šītīlo robo sētībā šasāja. Korobo sorondobo sīdabēkē šītīdīdīja robo sērandabā sīdabēkē šītīja. Elorondobo sēdabē basatai eran dabasi di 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 alo robo sada bakoci dabasi ti ala rabasia siron do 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 basi da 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 basada bakashitia elo boseron do basi da bakashiti ti ala rabasada bashasaya eran do boseda bakosi da bari di di alo robo sada bashisi eran dabasi da bakashi da basi ti alo robo sada bashia eran dabasa da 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 basata kons mes pakla kons sev te robo sada bashitia soron do boseda bakashasata alo robo sia eran do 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 Sīda baši sītīja. Jēzus Kristus vadlē nāk par mums šis revanšisms. Šis gars, robo sākas nesamiernās ar zaudējumiem Jēzus vārdā. Šodobos es pieņem šo garu, svētais gars šodien. Nesamiernās ar visiem, ar kaut kādiem zaudējumiem, ar neizdošanos. Jēzus vārdā, basa dabaši tīlo robo sīja. Vasaro dobo sīda baka sētāja. Sīron dobo sādo boko šī sīja. Ela basa tādā basi tīdo boši, lai mainās mans raksturs. Lai mainās mana iekšēni, Jēzus vārdā basa dabaši sīja, vasa robasi neatdoto robasi sīja, neatdoto robasi dabūt atpakaļ. Jēzus vārdā šodien saku saviem ziemeļiem, dienvidiem, neaizturi robasi sodabaši, neaizturi manu likteni, neaizturi manu likteni, atdod atpakaļ manu likteni, neaizturi manu likteni, atdod atpakaļ manu likteni, robasi sādabaši sīja, vasa robasi dabaka sētāja, šīdo dodo dobo sodaboko sādabaša sāja, vasa rondobo sodaboko sītīja, ela robo sodaboko šodobo sītī, neaizturi, neaizturi robasi sādabaši sītīja, dod atpakaļ sev lūdzu svētais gars, parādi kvienam šodien, viņa sirdī, parādi, parādi viņa prātā, parādi Jēzus vārdā šos zaudējumus, ar kuriem tu nesamienies, mans Dievs nesamienies ar zaudējumiem, nesamienies, un viņš tev šodien saka, nesamienies arī tu, nesamienies ar zaudējumiem, Dievs tev dos uzvaru, basādā baši zīja, viņš dos uzvaru, ja tu viņu meklēs, ja tu gribēs redzēt, tu gribēs dzirdēt šos uzvaras noteikumus, tu gribēs izmainīt savu dzīvi, tu gribēs pārskatīt savus zaudējumus un mācīties no visa tā un nedarīt vairs dzīvē tā, kā tu esi darījis, nepazaudēt. Nepazaudēt nevienu āvi no simts, nepazaudēt šo vienu desmito daļu no savas naudas, nepazaudēt Jēzus vārdā, nepazaudēt savus brāļus un māsas, Jēzus vārdā nepazaudēt attiecības, nepazaudēt robo sādabā šasāja, vāsu robo sīdabā kā šī sītīja, elo boko sūron dobo dadāja, sīron dadadabā sītī robo šī sīja, nepazaudēt robo sātāji, nepazaudēt šos statusus, ko Dievs ir devis, on basādabā kā šī tīja robo sīja, vāsu robo sīdabā kā šī tīja robo sīja, heran lai nāk šis revanšis gars par mums Jēzus vārdā. O, basatātājā, cīnīties par savu likteni, cīnīties par savām lietām, ko Dievs ir devis, cīnīties par savu ģimeni, rabasatā, cīnīties par savām lietām, ko Dievs mums ir devis, Jēzus vārdā basīja. Vašu robasodā basāja. Heran dadadā basī tīlo robasīja. Es pakļauju kungs savu garu tev, savu garu tev, savu dzīvi tev, robasīdā basīja. Kungs, mēs nākam šodien pie tevis, un mēs gribam, kungs, patiešām, lai tu izgaismā, lai tu parādi, robasādā basīja, kur ir mūsu zaudētie graši, kur ir mūsu šīs zaudētās savis. Svētās, kas lietas mums iet pakaļ, robasīja, es ar mums šeit ceļā. Vasa robasī tīlā rabasīdā bakašīja. Heran dadadā Dāja svētais, kas parādi kvienam šos zaudējumus, kas nav tavā plānā, ko vēlns ir izdarījis mūsu dzīvēs. Jēzus vārdā, es ņemu atpakaļ savu likteni, es ņemu atpakaļ savu dzīvi. Jēzus vārdā, es atsakos uz šīs zaudējumus sāpēm. Vāsu rabas ir tīla rabas šī sīja, heron dobas ar dabaka šī dīja, elabaka saranda dabas atai, vāsu rabas šī tīs atsakos pieņemt slimības, es atsakos pieņemt slimības, es atsakos pieņemt zaudējums, Jēzus vārdā rasadabaka šī sītīla rabas sīja, vāsu rabas ir dabaka šī satāja, Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, palabas ir, lai ziemeļi atdod atpakaļ,
un Dievi, lai neaiztur, lai zieme nelod atpakaļ, un Dievi, neaiztur, lai zieme nelod atpakaļ, un Dievi, neaiztur, lai zieme nelod atpakaļ to, kas man pienākas Jēzus vārdā, un Dievi, neaiztur, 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 vairāk neaiztur, o roba šatījā, šī da basāda pakasi tīlo robosī, eram da basāda pakasi šosāja, vāši roda basīda pakasi tīlo robosā, vāsi randa pakasi atāja, lai rabasāda pašasī, eram da es paklāju savu dzīvi tev, vāsa randa basi tījā, eram basāda pašas esmu gatavs, iet pakaļ savā. Es esmu gatavs iet pakaļ savai veselībai. Es esmu iet gatavs pakaļ, es iešu pakaļ savām attiecībām. Es esmu gatavs iet pakaļ saviem bērniem. Es esmu gatavs iet pakaļ savai ģimenei. Es esmu iet gatavs pakaļ izrādītām attiecībām Jēzus vārdā. Finansiāls grūtības, Jēzus vārdā, tas nav domāts. Mums ir apasītīja, kungs māca mums dzīvot. Tajās finansu robežās, kad tu mums esi tevis. Hei, apasītīja, es iededzu uguni šodien savā namā. Es iededzu uguni, kungs, savā namā, lai nepazaudētu šos desmito tiesu. Lai nepazaudētu, harabasītīja. Harabasītīja, palīdzi mums, kungs. Noslauzi visus putekļus un iztīri savu namu, lai mēs nepazaudētu. Lai mēs nepazaudētu, lai mēs nedzīvotu iepriekšējos vecajā dzīvēšais putekļos. Kungs, palīdz mums attīrīt mūsu dzīves. Palīdz mums gaidīt savus brāļus un māsas. Palīdz mums gaidīt savus dēlus un meitas atpakaļ. Tie, kur aizgājuši projām, kungs, mēs tev lūdzam. Mēs tev lūdzam, svētais gars, ieliedzi mūsos lūkšanu. Kungs, dod mūsu rokā šo ziedojumu. Kungs, kas atraisīs nākamības redzējumu. Kas atraisīs, kungs, tava muti, kas atraisīs mūsu ausis, lai mēs dzirdētu. O, mans Dievs, rabas sēdāpē, kas šī tīja. Hei, labas, es gribu būt revanšīs. Es gribu dabūt atpakaļ to, ko man Dievs ir tevis. Es gribu, kungs, būt tavā garā, jo tu esi tas, kurš nesamierinājās. Nesamierinās ar zaudējumu, kas nesamierinās ar to, ka mēs bijām zaudēti tavām debesīm. Tu nesamierinājies. Tu gāji pie krūsa, tāpēc, ka mēs bijām zaudēti. Tu mūs esi atguvis. Kungs, palīdz mums atgūt zaudēto. Kungs, palīdz mums, kungs, tavu garu pieņemt. Šo cīnītāju garu, kas neatdod to, ko Dievs ir devis. Kas neatdod to, ko Dievs ir devis. Kas neatdod to, ko Dievs ir devis. Ziemeļiem šodien saku, atdod atpakaļ. Un dieviņiem es saku, neaizturi, neaizturi Jēzus vārdā. Šodā basītā bekas ir tīja. Sīrāntā redā basītā bekas ir tāja. Sūrāntā basītā bekas ir tīlā rabasīja. Ērāntā redā basītā bekas ir tīlā basīja. Sūrāntā basītā bekas ir tāja. Ērā basītā dīja, lūrā basītā bekas ir tīlā basītāja. Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, es saku šodien ziemeļiem. Saviem ziemeļiem es saku, atdod atpakaļ. Un es ziemeļiem saku, neaizturi, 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 Jēzus vārdā. Halleluja, losīda bēkā šī tīja. Lai mainās mūsu dzīves, Jēzus vārdā. Lai mainās mūsu dzīves, lai mainās mūsu dzīves, lai mainās mūsu dzīves, Jēzus vārdā. Es pieņem šodien, kungs, tavu cīnītāju garu. Nesamierināties ar slimībām. Nesamierināties ar to, kas mums... ko mums nolēm kaut kādas diagnozes, Jēzus vārdā. Nesamierināties, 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 bet iet pakaļ tam, kas pazaudēts. Iztīrīt savu māju un mācīties no zaudējumiem. Un gaidīt atpakaļ tos, kuri aizgājuši no manas dzīves kaut kā prom. Gaidīt atpakaļ, iet pakaļ, meklēt. Sorabā šī dabā, kas ir tīrabā sī. Olabā, kas ir tīrabā sī. Sorondabo sīda bagašīda basētāja, kungs, māci mūs priecāties par atrastu. Māci mūs priecāties par atrastu. Liecināt un priecāties, kungs, veidot svētkus savā namā. Veidot svētkus savā namā, lai mēs viens otru atrastu. Veidot svētkus savā namā, sagatavot šīs krāšņās drēbes un apavas. Sagatavot šos zīmo gredzenus. Sagatavot šos svētkus, kungs, Jēzus vārdā. Sorondabo sīda bagašīda. Sūrāt dabā sēdāpē, kas ir tāja. Sūrāt dabā sēdāpē, kas šī tīlā rabā sītīja. Kungs, mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā. Lai visi tie grēcinieki, kungs, kuriem mums ir jāiet pakaļ. Lai visi tie grēcinieki, kuriem mums ir jāpaziņo, kungs, šis brīnišķīgā vēsts par to, ka Tu esi miris. Par to, ka Tu esi atdevs visu. Lai mēs celtos augšā jaunai dzīvei.
jaunai dzīvei. Kungs ir abas sadaba, ka šī daba sētī daba sētī. Kungs ir abas sadaba, šī daba sētī. Sīram dada daba sētī. Mēs Tev lūdzam šodien. Par visiem tiem, kungs, ka Tu esi zaudējis. Ko mēs esam zaudējuši, kungs. Sodobo sīdaba, ka šī tīla raba sāja. Soron doba sodoba, ka sīdaba dīdī dīla raba sīja. Jēzus vārdā. Halleluja. Slāva Tev, kungs. Slāva Tev, kungs, ar abas sadaba šī sītī. Kungs, mēs ņemam šodien, kungs, savu upuri. Un mēs, kungs, pēc šī vārda, ko mēs šodien dzirdējam, kungs, mēs gribam mainīt savā dzīvē. Mēs gribam mainīt. Mēs gribam atrast zaudēto. Mēs gribam zināt, kungs, ar labās sadabu šīs tie. Mēs gribam saņemt Tavu svaidījumu. Mēs gribam būt tie, kas saņem no Tevis, kungs. Kas sastop savus samājās. Kungs, ar labās sadabu, ka šīs ir tie. Šī da Soron daba sada basatai. Sido do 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 bo shi si ti da basi. Soron da basatai. Hallelujah, slava, slava. Slava, slava, slava. Hallelujah, slava te. Sido do bo si da baka shi ti. Soron do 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 bo si da baka satai ya basi. Sido da ba di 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 ya mora bo shi da basi. Hallelujah. Es Tev pateicos. Es Tev pateicos, kungs, ka Tu mūs neļauj zaudēt. Kungs, ka Tu mūs esi devis spēku. Tu mūs esi devis gudrību. Tu mūs esi devis savu balsi. Tu esi devis svēto gudrību.